Garāk to konferences taisiem, tad bija pāri pa 200 cilvēku, kaut kur ap 250 bija. Ņemot vērā, ka bija slikts laiks un vētra un viss, kas tur bija. Nu, es varu slavu Dievu, Dievs kaut ko dara un tas ir forši vienreizē. Varbūt nākotnē, lai kamēr vēl nav sācies, ja, pateikšu, kas ir uz priekšu. 23. Janvārī mums ir plānos Kuldīgā. Mēs gan neesam norunājuši vēl kur un kā tieši tur, bet tā kā plānots ir. Tātad 23. Janvārī pa februāri nav zināms nekas un 20. Martā ir Liepājā. Liepāja mūs uzņem droši vien Andis pie sevis, vasarsvētku mācītājs. 9. Februārī ir mācītāja tikšanā sakal Kuldīgā pie Valdi. Viņam tāda forša māja, tur pašā augšējā istabā, apustuļa istabā, mēs tur satiekamies, lūdzam Dievu. Un tātad, ja te ir kādu mācītāju, tad laipni lūgt bariņā, ja, un mēs tur kopīgi lūdzam un plānojam šīs lietas, kurā pilsētā, tātad, ja tu vēlies, lai pie tevis ir, tad noteikti brauc. Nu, kāpēc sākām vispār tā ideja, kas ienāca sirdī tādu ļoti stipri, ka Dievs mūs neredz tomēr kā konfesijas, kā draudzes atsevišķi, ka Dievs redz Kristus miesu. Tas ir tāpat, kā viņš uz ģimeni lūkojas, ka ģimeni, mēs bieži vien vīrs un sieva, un es domāju, nu tā sieva, tas vīrs, tur zin, viens uz otru kurnu un viss. Bet mēs Bībelē skaidri redzam, ka vīra lūkšanas ir apgrūtināts, ja pāri dar sievai. Tad Dievs lūkojas uz ģimeni kā uz vienu veselumu. Nu, un tāpat viņš arī Kristus miesu redz. Nu, un ja tu saproti to vienkārši savā sirdī, ja, tad tu saproti, kā es to, kad mēs sanākam kopā, ir kaut kas vairāk. Nekā mēs piedzīvojam šodien katrs atsevišķi savās draudzēs. Nav nekas slikts, ka mums ir katram savas mācības, un varbūt katrs viens tur tālāk, viens tur to kaut kur aizgājis. Bet sanākot kopā, mēs varam bagātināt viens otru, un tad smelties varbūt to svaidījumu, kas ir vienam no otra, kas ir kam vairāk. Un es ticu, ka šī lieta augs un ies uz priekšu. Un varbūt šodien man tā Inesē nedaudz jāatvainojās, jo iznāca grūti ļoti ar reklāmu. Ja? Ines, piedod man. Man ar reklāmu tiešām sanāca galīgi šķērsām, jo bija mums jaunā paudze konference un viss bija kā viens liels ritens. Tas aiz to, un es tikai attapos trešdien, ja, ka viss jau tūlīt sāksies. Mums plānos bija pavisam savādāk. Varbūt tas arī ietekmē, ka šodien cilvēki nav, nu, būtu vēl vairāk, es gribētu tā teikt. Bet, nu, slavu Dievam. Ines, tu man piedod, ja, kad tā sanāca, tas nebija. Tā nav attieksme, tas ir tāds vienkārši tā. Nu, tā, ka tā, nu, es nezinu. Slavētāji gatavojušies, ko es te ilgāk varu skavēs, un tad vienkārši lūksim Dievu, un es ticu, ka būs aizlūkšanas beigās arī aizlūkt, un dalīsimies savu vārdu, un es ticu, ka būs brīnišķīgs laiks vienkārši. Labvakar visiem Ventspilī! Prieks jūs redzēt visus brīnišķīgos Kurzemes sargus, jo man tā vienīgais kā gribas jūs nosaukt kā Kurzemes sargus. Jo tie, kas ir lūkšanā, tie, kas tā lūkšanā, tie ir sargi. Varbūt bruņot spēki, varbūt bruņot armiju, bet tie, kas lūdz, tie ir daudz spēcīgāk. Tā kā jūs šodien esat Kurzemes sargi. Pieņemiet to sev kā, patiešām, ka jūs darat brīnišķīgu un varanu lietu. Un esat kopā ar tiem, kas visi Latvijā ir šodien kopā nakts lūkšanā, lai pateiktos Dievam par to, ko Dievs ir darījis šajā gadā. Un es novēlēju arī jums, šīs gads jūs izbaudat vēl līdz beigām visu, ko jūs vēlties, un nākamā gadā vēl daudz vairāk. Un arī šis vakars jums ir piepildīts, un Dieva klātbūtnes piepildīts, un tā, ka šīs lūkšanas patiešām piepild jūs un arī iet uz debesīm. Un, mīļiem, es gribu teikt, ka pateikties Dievam, tas nozīmē pateikties par to, ko viņš dara mūsu dzīvē. Un ir viena lieta, ka Dievs mūs ir katru brīnišķīgi radījis. Viņš ir brīnišķīgi radījis tevi, viņš ir brīnišķīgi radījis šos slavētājus, kur tūlīt nāks pielūgt to kungu un slavēs viņu. Un viņš ir mums devis arī daudz brīnišķīgus talants. Un katram no mums, un katrs no mums, mēs esam īpaši radoši, jo mūsu Dievs ir radošs. Un mēs esam radīti pēc viņa tēla un līdzības. Amen? Un es šodien šeit varētu teikt, ka es kopā ar Valdi no Kuldīgas varētu droši vien pateikties arī par vienu lietu, kas ir Kuldīgā. Jau gandrīz pie 20 gadiem būs kā Kuldīgā ir teātra skola, un praktiski gandrīz 10 gadu nākamajā gadā ir kā Kuldīgā ir teātris, kurš saucās Purple Line. Un šis teātris ir īpaši ar to, ka tajā mēs esam visi kristieši, arī režisori ir kristieti no Amerikas, un mūsu izrādes, vismaz pēdējā izrāde, ko daži varēja redzēt arī šeit Ventspilī, arī ir ar kristīgu saturu. Un tāpēc, mīļie, es jūs visus ļoti, ļoti laipni aicinu,
Jo bez tā, ka tur ir tāds teātris, kustība teātris, no šī gada rudens Kuldīgā ir arī teātris Aka, kura ar laiku ir doma, kad varētu būt savas telpas, vispār teātra māja, un tā būtu vieta, kur cilvēks zina, ka viņš grib atbraukt un paskatīties patiešām ar dziļu saturu. Ja viņš grib redzēt teātri ar pavisam citu vēstījumu, tad viņš var doties uz šo teātri. Un tāpēc jums ir iespēja būt vieniem no pirmajiem un apskatīties to, ko šis teātris piedāvā. Rītvakar pulksteni 6:00 pie Valdu Pīškalnā, Talantos. Pulksteni 6:00 būs divas mono izrādes. Viena no tām būs mūsu režisora Ketlīna Tomsona rādīs. Izrāde saucās Elpa uz elpas. Tā ir par to, kā mēs satiekam Dievu. Par to, kā mēs meklējam, kā mēs dzīvē mādāmies un kā mēs viņu varam satikt. Un otra izrāde ir Inas Bērziņas izrāde spēles sākums, kas arī runā par to, ka šaha spēlē viss nenotiek tā vien, bet ir kāds, kurš visu virza īstenībā. Tāpēc, mīļais, jūs ļoti, ļoti aicinu, rīt 6:00 doties uz Kuldīgu, jūs nenožēlosiet. Un varbūt, ja kādam šajā brīdī liekas, nu, piedodiet, ko tu te runā par to teātri? Tikai intrigai, teātris ir sācies baznīcā. Jā, tie nav smiekli. Teātri, pirmie teātri aizsākumi ir baznīcā, lieldienās, kad mācītājs teica, Jēzus augšām cēlies, un pārējā atbildēja, viņš ir augšām cēlies. Tas ir teātra aizsākums. Un ja jūs lasat vecajā darībā praviešus, tur pilns ir ar izrādēm. Ar mazām izrādītēm, ko Dievs saka praviešiem rādīt. Tāpēc, ka cilvēkiem tad, kad rāda, viņš daudz vieglāk to var uztvert. Par to mēs noteikti nākamā gada martā parunāsim, bet tagad es jums novēlu, lai patiešām atvērt savus sirdis, nākt viņu vajag klātbūtnē, slavēt viņu, pateikties viņam par to, kāds viņš ir, kas viņš ir, un tālāk jau, protams, pielūgsmē jūs vedīs vietējie brīnišķīgie slavētāji. Paldies Ingūnai, viņi tikpat kā vietējā, jau gan vasarā vada pasākums, gan šeit. Paldies, slavu Dievam, mēs varam visu varbūt tās piecelties un... Pirms mēs sākam, ir divas lietas, vai ne? Šī ir mūsu zeme. Dievs ir teicis, lūdziet man, un tad es jums došu. Ja jūs nelūdzat, tad es nedodu, vai ne? Tā ir mūsu daļa, kas mums jāpiepilda. Un otra lieta ir, kad mēs sagatavojam šo ceļu, Jēzum ar šo slavu un pateicību, lai šokar mūsu vienotība, mūsu brāļu mīlestība, mūsu šis vienotais mērķis par mūsu zemi, Lai tas palīdz mums sagatavot ceļu Jēzum Kristum, lai viņš var ienākt tiešām kā godības ķēniņš. Un Dieva vārdā rakstīts, ka nu, šajā zemē mēs dzīvojam dažādas tautas. Mums ir dažādas asinis, dažādas saknes, varbūt dažādās tautībās. Bet Dieva vārdā teiks, ka Jēzu Kristu nav ne tur latviets, ne krievs, ne ebrejs, ne grieķis un tā tālāk. Tāpēc nu, šīs valodu barjeras un mēs cenšamies nojaukt. Un būs arī tāda dažas dziesmas, arī, kur krievu valodā mēs slavēsim, pielūgsim Dievu. Es domāju, ka tas netraucēs mums vienot garā un patiesībā pielūgt viņu. Amen. Halleluja, kungs, mēs Tev paceļam pretīm savas rokas. Mēs paceļam Tev kā vakar upur, kungs. Ja pretī mēs padodamies Tevs, mēs sakam, lai svētīs tos vārds. Lai mūsu balsis slavē Tev, kungs. Lai mūsu sirds... par visu to labo, ko tu esi darījis mūsu dzīves. Halleluja, tu esi alfa un tu esi omega. Tu esi sākums un tu esi gals. Un mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu esi tas, kas esi paredzējis mums likteni ar svētību. Ka Tu esi no sākuma jau ieraudzījis mūsu likteni un redzējis tā beigas, kungs. Ka mēs slavējam Tevi, jo Tu esi radījis mūsu slavai, sadraudzībai ar Tevi. Savai godībai, kungs, lai Tavs svētais gars mājot mūsos. Lai Tu mūsu sirdīs atrast mieru vietu, Jēzu, mēs Tev atveram šovakar savus sirdis. Halleluja! Halleluja! Lai Tev patīkam, kā patīkama smarža, kā patīkama skaņa paceļās mūsu slavu pielūgsmu, Jēzu. Halleluja! Halleluja, kungs! Lai viss uz Latviju Tev šovakar dziedam gavilē. Kungs, Tu esi liels un Tu esi brīnišķīgs. Tavs spēks, Tavs domas ir neizmērojams. Tu paņem projām visu mūsu pārkāpumus, cik tāli ir austrumu ar rietumiem. Tu mūs mazgā baltāks par sniegu, Jēzu. Paldies Tev par Tavu upuru un Tavam svētējiem asinīm. Halleluja, halleluja, svētais gars, piepildi mūs. Ar šo piepildi.
vienoto brāļu mīlestību. Lai mūsu balss vienotībās paceļās Tev. Paceļās Tev pretīm šī slava un pateicība. Jēzus, halleluja! Halleluja! Tev vienam, lai slava Jēzus!
Благодарными сердцами будем петь, петь, петь. Вместе с небесами воспевать хвалу и славить Иисуса. Lai svētīs tavs vārds, lai svētīs tavs vārds caur visiem apstākļiem, caur kuriem mēs ejam. Kungs, mēs sakām šodien, mēs izvēlamies teikt. Mēs sakām, dvēsele man, neskumst, bet atceries visu, ko tas kungs tev labu darīs. Un slavē viņu. Halleluja, Jēzu. Slava, slava tev, mans kungs, un glābēji.
Šokar, ka tu esi Dievs šajā pilsētā. Amen. Tu esi Dievs šajā pilsētā. Un jo vairāk būs cilvēki, kas apliecinās, ka pasludinās, jo vairāk Dieva likums, Dieva taisnība varēs nostiprināties. Amen. Halleluja. Kungs, mēs Tev lūdzam par mūsu zemi. Mēs ticam, ka mēs neesam vienkārši sapulcējušies šeit. Jo nav neviena cita Dieva kā Tu. Kura neviens vārds neatgriežas tukšā. Ja tu esi, ko sacīs, tas ir jā un amen. Kungs, mēs pieņemam šodien, ka tavu tautu, kā tavu bērni, kā tava draudze, šai zemē, tavs apsolījums. Tavs apsolījums, kungs, ko tu esi sacījis, caur pauģi paudzē, ko tu esi atklājis saviem kalpiem, saviem praviešiem. Tu esi Dievs šai zemē. Mēs lūdzam par mūsu tautu svētī, atdal priekš sevis. No visa grēka, no visa okultisma, no visām nešķīstībām, kungs. Kungs, dar mums par šo gaismu. Lai mēs nebūtu tikai kalta, kungs, bet lai tu mūs var darīt par gaismu. Halleluja, šikatoru busi. Atklāj to mums katram. Atklāj mums katram, kur un kā mēs varam spīdēt. Kungs, lai šī eļa mūsos, lai tavs svētais garsts, tas svaidījums, lai tas nebeidzās. Lai mēs varam degt un nesadegt. Lai mēs varam skriet un nepagurt. Lai mēs būtu šie prieka vēstneši. Halleluja par tavu žēlstības gadu. Halleluja. Halleluja, Jēzu. Mēs pielūdzam Tevi. Esi Dievs šajā pilsētā. Esi ķēniņš šim ļaudī. Esi kungs par šo tautu. Tu esi Dievs. Tu esi cerība. Tu esi miers dzīves vērtās. Jo tu esi Dievs. Tu Dievs. Esi Dievs šajā pilsētā. Esi ķēniņš šim ļaudī. Esi kungs pašo tautu. Tu Dievs. Esi gaidā. Sa šai tumsā, cerībā kam tā zūdā, esi miers dzīves vētrās, tu bijās. Jo nav neviens, jo nav neviens, kā mūsu Dievs. Nav neviens, kā mūsu Dievs.
Mūsu Dievs ir varējis, viņš milžo zemi,
Viņš mīl šo zemi, viņš ir daudz ko šeit jau darījis. Un viņš pabeigs iesākto. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam un šodien Jēzus vārdā piepild šo vietu. Kungs, lai atnāk Tava dziedināšana, Tev pieskārien. Lai atnāk un šis tos brīnišķīgais varenais mīlestības spēks. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam. Halleluja. Halleluja. Saki, mans Dievs ir brīnišķīgs. Un mana zem ir brīnišķīga. Un man viss vēl ir priekšā. Halleluja. Halleluja. Slāvē. Pasaki savam blakus sēdošajam, stāvošajam. Tu esi brīnišķīgi radīts. Un tā ir patiesība. Tā ir patiesība. Tā ir pilnīga patiesība. Tu esi brīnišķīgi radīts. Tu ir dzīvna satvarion. Tā ir, amen, jūs brīnišķīgi radīti. Mums ir brīnišķīgi talanti, mums ir varēšana, un mēs varam daudz ko. Darī. Amen, un mums ir Dievs, kas mums palīdz. Un es esi Boga, kuri pamagāja. Labi. Un tagad es gribu parunāt nedaudz, nedaudz iesākt. Ja haču nemnogo načīt vēl tētēt večer. Mēs esam pateicīgi, visi Ventspilnieki, kad... Kurzemnieki uzticēja šo, šo vakaru mums. Мы благодарны Венспилчану, что Kurzemskie cerkvi devērļi organizovanie этого вечера нам. Mēs esam tajā, šajās te Latvijas lūkšanā, nakts lūkšanās, jau no pašiem sākumiem mēs visu laiku мы to darām. В этих мероприятиях молитвы за Латвию уже с самого начала. Un tāpēc es, es jau pieteicos faktiski, ka, nu, kad ja nakts lūkšanas laikā mēs varam taisīt, tad noteikti tad mēs labprāt pie mums to darīt. И мы также объявили это, что если эта молитва будет происходить, что во время ночной, вселатвийской ночной молитвы, то это может происходить у нас. Un es ticu, ka notiks daudz brīnumu, ja tu esi atnācis izslāpis. И я верю, что произойдет много чудес, если ты пришел с жаждой. Mums šeit ir nakts lūkšanas, mums ir viens tāds mazs piemēriņš, ko es maz piemēriņu minēšu. У нас есть один маленький пример действия ночной молитвы. Tas ir garš stāsts, bet vienkārši es par Это to rezultātu. Это длинная история, но я о результате скажу. Daiga, pacelies augšu, Daiga un Anatolijas. Daiga и Анатолий. Анатолий, savi devi. Viņi atnāca uz nakts lūkšanu. Они пришли на ночную молитву. Bezcerībā, jo viņa nebija bērni. Безнадежно, что у них не было детей. Viņi atnāca ar upuri. Они пришли с жертвой. Izmisumā. В отчаянии. Un pēc mēneša pieteicās Marija. И через месяц объявилась Мария. Viņš šeit skraida. Она где-то здесь бегает. Tas ir skraida. Redz, kur ir mazā Marija. Redz, kur viņa ir. Redz, kur ir Marija. Slāvu Dievam. Slāvu Dievam. Tas ir tāds, es gribu teikt, ka mums ir jābūt īpaši attieksmē pret šiem lūkšanām vakariem, jo tas ir spēks no debesīm. Мы должны иметь особое отношение к этим вечерам, ja mēs varam pārkāpt tām robežām, šīm draudžu robežām pāri. Если можем преодолеть эти преграды церковные. Mums tāpēc, ka nedaudz dažādi mācība. Nodzīsimies, mums ir dažādi mācība. Есть немного разные учения. Mums ir nedaudz savādāk pie lūkšana. Есть mums немного ir nedaudz kaut kāds tradīcijas citādās. Иначе поклонение, может быть. Bet lūkšanā mēs varam būt kopā, vai ne? Но в молитве можем быть вместе. Un tu, Dievs, mēs, kad sanācām kopā gatavoties šim te pasākumam, mums Dievs ir, nu, mēs lūdzām Dievu, mums katram, nu, kaut ko Dievs runāja. И мы, когда готовились к мероприятию, мы молились, и Бог каждому что-то говорил. Un viena no tādām īpašām lietām bija tas, jā, kad mums ir jāmācās vien otru panestu mīlēt. И одна из вещей была это то, что Джеральдам мы должны научиться друг друга нести и терпеть. Viņš noteikti, ja jūs paliksiet vēl vienu stundu pēc pusnakts, ja jūs varēsiet vēl ar to kungu palikt vismaz vienu stundu arī nākamajā dienā. Если вы хоть еще один час пободрствуете с Господом в следующем дне, Джеральдс тоже будет петь, исполнять песни. Un viņš runās arī noteikti. И он будет обязательно об этом говорить также. Bet tā ir ļoti nopietna lieta. Но это очень серьёзная дело. Vēl viena nopietna lieta, ko Džerals teica, jautājums, vai tas kungs ir mūsu pilsētā, jo citādi nav jēgas tiem sargiem būt. И... Un mēs nepat apliecinām, ka ir, ja? И вторая важная вещь, это знать, есть ли Господом в нашем городе. Тогда нам стоит быть сторожами на стенах. Tāpēc mēs šeit esam. Поэтому мы здесь. Un tas tava atnākšana runā par to, ka ir Dievs. И твое присутствие говорит о том, что есть Бог. Nu, man Dievs runāja par to jau vispār es varu pateikt, kad uz Skandavu es braucu, un uz Skandavas lūkšanu, tā kā, nezinu, tā kā kaut kādi šķēršļi, kaut kas, un tad es teiktu, Dievs dod man vārdu, Dievs dod Cefānas grāmatu. И когда ехала в Кандаву на молитву, тогда
Я думала, сомневалась, ехать, не ехать, разные препятствия. И я просила, Бог, дай мне слово. Man tur tāda pilnīgi. Я дала книгу. Ar to kantos braucienu, tāda jauna atzimšana sargiem uz mūros. Man bija tāda jauna kaut kā tāds dunku Dievs deva jauna. Tāda. Бог дал новое такое вдохновление. Un Cefanas grāmatā, ja tu palasīsi, tur tauta tāda un šāda, un Dievs dusmojās. И в Цефании, там есть читаешь, там Бог говорит, что народ такой-сякой, Бог на них сердится. Un beigās viņš saka, es sapulcināšos kopā. И Бог говорит, я вас соберу вместе. Pēdējā nodaļā. Последней главе. Un tur ir teikts, tam viņš saka, atvediet man uz pielūdzējus, man kā upuri. И он говорит, приведите моих поклонников как жертву мне. Un ja tu lasīsi, tur Соберите их. Tā nākamā daļa jau saucās gaviļu dziesma pēc tam. И потом следующая часть уже в Библии называется Atnesam Dievam sevi торжества. Kā pielūdzējus, kā upuri. Принеси Atbrīvo šo vakaru. Nedomā ne par ko citu. Не думай ничего другого. Принеси себя. Un viss var mainīties tajā zemē. И все может меняться в этой земле. Un sots kļūst par gaviļu dziesmu. И наказание становится песней торжества. Palas to rakstiet. Mani tas tā iedicinā. Это un меня es зажгло, zinu, и почитаю, это тоже рекомендую. Kad pielūdzējiem ir jābrauc. И поэтому uz visām lūkšanām. Поэтому поклонники должны. Ja tu gribi, lai kaut kas izmainās. Если ты хочешь, чтобы что-то изменилось. Tev ir jānoliek viss nost. Тебе надо что всё оставить. Mūsu senči tā darīja. Наши предки так делали. Zināt, es biju uz lūkšanām rokstiem Rīgā, mēs te bijām Maltas, bijām nespēj. Mēs dabūjām tādu brīnišķīgu grāmatu. На молитву в Риге, и там мы получили такую чудесную книгу. Tā ir ļoti svarīga grāmata, kā kristietim un kā latvietim. Это очень важная книга, я могу сказать, для тебя как латыша и как для христианина. Te ir aprakstīta tā garīgā, tāda atmotā, tā īstā Dieva ieņemšanas latviešu sirdī, nu Latvijas zemē, tur nebija tikai latvieši, tur bija dažādas tautības cilvēki. Описано это истинное пробуждение в сердцах латвийского народа. Mums, un tad, kad mums nav spēka, mums jāatcerās šī te vieta, šīs te rakstiņ, šī te grāmata mums jāatcerās. И когда у нас нам нет силы, тогда мы должны вспомнить эту книгу. Jo dažkārt mums ir tā, ka mēs Bībeli nelasās, vai nekad ļoti grūti, ko? И бывает так, что Библия как-то не читается, когда очень трудно. Nu, ir tāds moment, kad tu nevari neko tur ieraudzīt. Tā kā. Есть такие моменты, когда ничего там не можешь увидеть. Tad atceries, mums ir brīnišķīga vēsture. У нас чудесная история. Mums 200 gadus ir gājusi atmoda. Un es 200 gadus pradolžalas prabuždienie. Bet viņa gājusi 200 gadus. Nu, eto pradolžalas 200 gadus. Un šajā grāmatā vēsturnieks, brāļu, draudžu, nu, pārstāvs, viņš ir vēsturnieks. Un Gundars čovēk, Ceipe. Un есть историки, он также верующий человек. Viņš uzrakstīja šo grāmatu ir mums. И он написал эту историю. Es nedaudz gribu palasīt no šīs grāmatas, lai tev iedzināt, lai tu zinātu. Tu varbūt vien tik ātri nedabūsi rokā to grāmatu. Может, эту книгу не так быстро получишь, найдешь, но я хочу тебя заинтриговать. Varbūt mēs varam pierakstīties kaut kur, mēs varam tad Rīgā dabūt, nu, uzreiz tādu lielu partiju nākamajā lūkšanā, teiksim, lūkšanā. Может, мы можем на следующую молитву уже эту книгу заказать побольше партию, может быть, для каждого. Viņš, šī grāmata saucas. Эта книга называется. Dieva tautas dzimšana. Рождение Божьего народа. Punkts. Точка. Latvieši. Latviši. Tagad es nedaudz palasīšu. Я немного прочитаю. Tas tev dezināt lūkt. Чтобы это тебя побуждало молиться. Jo šīs ir īstās mūsu saknes, dzīvās saknes ir šīs. Потому что это настоящие живые корни. Šī grāmata būs stāsts par mīlestību. Эта книга будет рассказ о любви. Par to, kā mīlestībā dzimst skaistums un svētums. О том, как в любви рождается красота и святость. Par latviešiem. О латышах. Senos laikos Dievs ienāca šajā tautā. В древние времена Бог зашел в этот народ. Un tauta ietērpa neticamā mērtiecībā. И одел этот народ в целеустремленность. Спека. В силу. Un izkoptas dvēseles dailē. И красоту души. Dzima nācija. Рождалась нация. Un dzima nacionāla valsts. И рождалась национальное государство. Nu šie seno laiku svētuma ceļi sen aizmirsti. Nu, теперь эти пути уже забыты. А vajag tulkot vai visu? Nē, nu, ir noteikti. Kas runā krieviski? Paceļot rokas. Kas, nē, tāpēc, ka... Кто по-латышски вообще, ну, кому надо... Nē, nu, patulkosi, nav tik tāk. Tik daudz nebūs. Ir, nevajag. Jā, tas nekas, ka lēma. Lasīsim, nu, viss šī. Tad šie ceļi ir aizmirsti, un var tevīgi nojaukt. Эти пути забыты. Un nojaukt. И разрушенные. Lai arī sākums ir aizmirsts.
хоть и начало забытое. Uz latviešiem tomēr vēl dus senču iemantotā Dieva svētība. На латышах всё же ещё и обитает это благословение предков. Бога. Божье благословение. Kurus mums patīk saukt visādos vārdos, bet ne īstajā. Которые мы любим называть разные имена, но только не настоящие имя. Šajā grāmatā sen aizmirstos dārgumus sauksim vārdā. И в этой книге эти давно забытые сокровища будем называть правильные имена. Proti. То есть. Skatīsim ceļus, cilvēkus un veidu. И будем видеть пути, людей и образ. Kādā pie latviešiem nāca dzīvības spēks. Каком виде пришел к латышам сила жизни, святība, благословение, jeb kā tie piedzima no augšienes, и как они рождались свыше, un iemantoja Dieva svētību, и приобрели это Божье благословение. Jēzus Kristus Dieva valstību salīdzina ar koku. Иисус Христос Божье царство сравнивает с деревом. Debesu valstība ir līdzīga sinepju graudiņam, ko kāds cilvēks iesēja savā laukā. Это похоже на горчичное зерно, которое человек сеет в своем поле. Nu, jūs tālāk zināt, varētu. Vi znaete etu istoriju. Grāmatas vēstījums struktūrēts saskaņā ar šo līdzību. И структуральное послание этой книги это похоже с этой притчей. Kā svētības koks ir mūsu dzimtene. Что дерево благословения это наша родина. Un tā zaļoks no vainagām mēs rosāmies, esam ligzdojam. И в этом дереве мы тогда там живем, обитаем. Dzīvojam savus noliktos gadus. И живем свои определенные года. Šis stāsts būs uzskatāms piemērs. Это рассказ будет такой очевидный пример. Kā Dievs no tā, как Бог из того, ko pasaule uzskata par neko, что мир считает ничем, tikai par vergu darba spēku, только что мир считает только рабской силой. Uzmodina nāciju un valsti. Поднимает, пробуждает нацию и государство. Pie tam tās izveide nav bijusi šīs pasaules vareno impēriju plānos. И без этого ещё это не было в планах никаких империй этого мира. Arī par ļaunumu runāsim. И также о зле будем говорить. Kā tas nenogurstoši, rupji un viltīgi āda Dieva svētības ceļus. И как это грубо и неуставая разрушает пути Божьего благословения. Tātad stāsts ir par Dieva dēlu sastapšanos ar latviešu tautu. И этот рассказ, как Божий сын встретился с Божьим с латышским народом. Un par to, kā Dieva svētība ir tautā nākusi. И о том, как Божье благословение пришло в народ. Senie latvieši dzīvoja apdzīvoja teritorijas tālu uz austrumiem un dienvidiem. Древние латыши обитали территории, которые были далеко на восток и на юг. No tagadējās Latvijas robežām. От границ нынешней Латвии. Viņi bija tie, kas savos vārdos nosauca dabu. Они были те, кто называли своим именем природу. Nu, runa iet par baltiem. Речь идёт о балтах. Šie vietvārdi, piemēram, эти места названия. Piemēram. Например. Maskava. Москва. Joprojām tiek saukti daļā tagadējās Krievijas, Baltkrievijas, Polijas un Ukrainas. И их также всё ещё называют в части России, Белоруссии и Пилсас nosaukums, ну, tas ir Maskava. Название города. Tas pēc būtības apliecina baltu pirmtiesības uz šīm teritorijām. Это по существу определяет право балтов на эти территории. Līdzīgi, ka vecāki dod vārdu saviem bērniem. Похоже, как родители дают имена своим детям. Tas ir tieši pretēji Kremļa idealizēto vēsturnieku vāvuļojumiem par Baltiju. Это совершенно противоположно о том, что говорит кремлёвская идеология о балтах. С точностью наоборот, viņš te raksta. С точностью наоборот. Seno latviešu vai baltu tautām nebija raksturīga agresivitāte. Древние латышени не имели такой агрессии. Viņi noteikti nebija vardarbīgā Kaina mantinieki. Они не были наследниками этого Кайна, который жестокий. Jo nebija tendētos pilsētu civilizācijas attīstību. Потому что не были они
Ну, в городах, да, они больше были к педабас, я. Они больше как бы держались к природе. Tas ir kā sets, viņš salīdzina šo šo dēlu setu, jūs zināt, ja kas ir pa dēlu. Он больше сравнивает балтов с этим сыном Сиф. Tas izskaro to, ka karavīgākā slāva tautas baltas pakāpeniski atspieda līdz tagadējām Latvijas robežām. Это значит, что остальные, которые воинственные народы, они их подавили и ну, оттеснили обратно до ныне. Interesanti ir latviešu valodas izteiktā līdzība ar sanskritu. Интересно с схожесть латышского языка с санскритом. Teoriju šeit ir daudz. Teoriju много. Bet neapšaubām latvieši mūsdienās reprezentē senu civilizāciju. Но без сомнений латыши в наши дни репрезентируют древнюю цивилизацию. Сенкриеву хроникас балту таутас пескайта. Древнерусские хроники балтийских народов пескайта пе Ноаса дела Яфета пецнацеем. Они как бы считают, что балтийские народы это потомки Яфета, сына Ноя. Tāpat kā citu daudz tautu senvēsturi, arī par latviešiem pirms rietumu civilizācijas okupācijas zināms ļoti maz. И также о других цивилизациях о латышской истории очень мало известно. Latvijas lielo upju basēnos veidojas senās ciltis un tā tālāk. Tad в этих бассейнах рек рождались древние эти Un tur ir tālāk, tur ir vēsture. Общество. Tālāk tur ir vēsture. Дальше там идёт история. Par to, kā atnāk krustneši. Par to, kā приходят крестоносцы. Pēc tam atnāk 1738. Gads. Par to, приходит 1738. Год. Un tur viss tā Dievs ir salicis, viņš tā ļoti smuki parāda šis rakst, nu, vēsturnieks, kā tur visas tās lietas saveidojās it kā nejauši. И он показывает, как бы случайно все совпали такие многие вещи. Piemēram. Например. Jūs zināt, Bībeles pirmo tulkotāju Gliku, ja? Знаете, первый, который человек Šis mācītājs pieņēma перевёл Библию на латышский язык этот Гликс. Un viņš mācītājs. Он пастор. Vācietis. Немец. Un viņš pieņēma savā ģimenē bārenīti, izaudzināja kādu meiteni Martu. И он принял одну сироту и он вырастил одну девушку Марту. Un tā bija pēc tam viņa bija Katrīna pirmā cariena. И потом она стала царицей Катриной I. Viņa ir uzaugus Vidzemē. Она выросла в Vidzemē. Un turpat Vidzemē bija vēl viena tāda, nu, augsti tāda dzimusi sieviete. И Vidzemē тоже была одна высокорождённая женщина. Viņa bija vāciete. Она была немкой. Un tur visi tie kari, kas mums te Latvijā arī bijuši, tur viņai vīrs mirst. Viņa aprecās otru reizi. Она муж погибает, она женилась. Un ar ko viņa aprecās? Вышла замуж и Viņu sauca Hallere. Hallarte. Jo zvaļi Hallarte. Un tad viņai bija otrā laulība ar Eiropas mēroga militāro autoritāti. Cara pirmā, Pētera pirmā armijas ģenerāla. Она вышла замуж за генерала армии Петра I. Un viņu dzīvoja Dresdenē, viņu dzīvoja arī, viņam arī īpaši arī šeit Latvijā. У них были имущество в Латвии, они жили в Dresdenē. Un te man ļoti patika, kas šeit ir rakstīts. И мне нравится, что здесь написано. Ka viena ģimene var tik daudz iedarboties. Что одна семья может настолько сильно влиять. Jo te teiks, ka viņiem tur visāds lietas, bet viņus vienoja kopīgas, garīgas intereses. У них были разные там вещи, но их объединяло общее духовный интерес. Халларц bija krievu ķēzaram tuvu stāvoša persona. Халларт он был близко поставленный русскому князю. Un tāpat ir teicis, ka, nu, viņš bija ģenerāls. Он был генералом. Un tātad šī sieviete bija ģenerāliene. И она была жена генерала. Un viņi ir tie, pie kuriem Valmiera mužā henkrūtieši atnāk un paslēpjas. И это было место те, где они около Вальмеры, там эти люди, которые пришли верующие, они могли прийти там и спрятаться. Un так, как они были генералы, они были много наудас, они могли, ну, много кое издарить. У них были тус отъецицы от царя. Имела эти средства, она могла многим помочь. У них были тус, они ари позина что Катрин I.
Ja она знала также эту Катрину первую. Ja tas tā nebūtu bijis, tad viņa, tad tas nebūtu viss varējis sākties. Если бы так не было, это не могло бы все это начаться. Vēl ir viena lieta, ka viņa savus īpašumus, savas bagātības, viņa ziedoja tam, lai latviešiem uzcelt skolas un zemnieki sāk mācīties. И она жертвовала своими богатствами, имениями для того, чтобы строить школы и латышам учиться. Lai mums iemācīt dziedāt Dieva dziesmas, korvas. Чтобы нам учить петь песни, Божьи песни в хорах. Viņi centās un tur visu darīja, lai pārtūkot mums Bībeli. Они старались, чтобы перевести Библию. Un pēc tam. И потом. Un tur ir daudz kas pa vidu, bet. И очень многое посередине там, но. 1740. Gadā. 1740. Году. Sākās dziļāka, atmodināto latviešu organizatoriska struktūrēšana. Viņi sāka началась структуризация. Глубже, более глубокая структуризация так пробужденных латышей. Jo, saprotiet, atmodas, zināt, kāda bija, tie aprakstīts ir? Тут описано, какая была это пробуждение. Laukos, klētīs. В этих хлевах, там, где-то... Лайдерлос, пļavās. В этих пастбищах. Cilvēki domāja par Jēzu, viņi beidzot saprati, ka tas nav vāciešu Dievs, bet tas ir viņu Dievs. И они поняли, что это не только немецкий бог, но это ихний бог также. Ведь там они думали весь этот годцент, когда это только вацийский Девший Христос. Они думали перед этим, что Христос это только немецкий бог. Он тогда лайка латвийцы были Ромас вергу статуса. И в то время латыши были в статусе римских рабов. А как кас мом сегодня трауце от Христу садитесь по истам, а? Что нам сегодня мешают встречаться со Христом. Viņi bija pārdodami, viņus mainīja pret suņiem. Их меняли на собак, их могли продать. Labu medību suni barons gribēja. Varēja tavu bērnu samainīt vai vīru vai sievu. Могли твою жену, ребенка или мужа поменять на хорошую. Pēkšņi sastopas ar Dievu, sastopas šis cilvēks, šis vergs. Собаку. И потом этот раб, он встречался с Богом. Un te teica, ka atmodinātie latvieši tika dalīti koros, jeb kārtā. Saprat, no kuras vārds, no kurienes vārds kori ir? И эти латыши, они их объединяли в хоры или в такие, как слоя. Коры. Хоры. А приекшнекем, он ветнекем. С начальниками и заместителями. Картас бия вирием, сиевам, прецетием, непрецетием. Были разные там чины, разным. Сиевам, вирием. Мужчинам, женщинам. Прецетием, непрецетием. Женатым, неженатым. Яунешим, яунетем. Юношам, девушкам, детям. Un es lasu un skatos, mums arī kaut kā tam līdzīgi reizēm kalpošana grib tā kā strukturizēties, pat mēs par to nezinām. Мы даже, может, не знаем, но наши служения тоже как-то похоже стараются структуризироваться. Vienlaikus daudz tika dalīta apžēlotajos. Была делилась церковь на помилованных. Atmodinātajos, пробуждённых, un aizkustinātajos. И как бы задетых. Vēlākos gados ieviesās dalījums izredzētajos. Позже пришло деление на избранных. Aicinātajos, призванных, un gaidītājos. И в ожидающих. Arī saiešanas sapulces bija trīsdaļīgas. И эти собрания были трёхчастичные. Tu ieklausies, saiešanas sapulces. Собрания. Viņi tā kā sagāja kopā. Они как бы собирались вместе. Es vienkārši sapulces, bet tāda saiešana. Viņi arī gāja. Собрания. Они 40 kilometrus. Они шли 40 kilometrus. 30 kilometrus. Sakājā. 30 kilometrus пешком. Tā ir no hronikas rakstīts. Тут из хроники выписано. Viņi gāja, tad sestdienas vakarā izgāja. No rīta bija galavs sapulce. Subotu večeram выходили, с утра было собрание. Tur ir, nu, slavēšana, vārds. Поклонение, слово. Drusku atpūšās. Немного отдохнули. Un čāpu atpakaļ no Kuldīgas, teiksim, uz Ventspili vai otrādi. И обратно, например, из Kuldīga в Ventspils. Un no rīta taisni uzreiz uz darbu. И с утра напрямую на работу. Un mašīnas nav. И машин нет. Un ezilīša arī nav, jo latviešu bija vergs. Потому что латыш был раб. Viņi traki mīlēja lūgt, vai ne? Они очень любили молиться, поклоняться. Viņi pienesa sev kā upuri, saprot? Они приносили себя как жертву, понимаешь? Un baroni ievēroja to? И бароны, они заметили то? Ka tie, kas bija izgulējušies, strādāja sliktāk nekā šie, kas bija visu nakti kājām gājuši. Что те, которые выспались дома, они работали хуже тех, которые ходили всю ночь пешком. Latvieši sāka nest atpakaļ baroniem nozagto.
Latviši начали нести обратно баронам то, что они украли. Бароны ar asarām acīšu šito visu skatījās un neko nesaprata. I baroni ničo nepanimali i sa slizami prosto na eto smotreli, kak im es gribu teikt, pa īstam cilvēki atrad Dievu. I pa-nastojašiemu ļudi našli Boga. Un pa īstam pārģērbās, ka efeziešos ir teikts. I pa-nastojašiemu pereodivalis, kas zagavērs nezog. Кто kas darīja ļaunu, vairs nedara to. Pusti, kto delala zlo, pusti nedelaja zlo bolši. Un pēc šim patiesajām attiecībām sākās patiesa Dieva darbība liela. I posle etih iskrenih atnošenij načalas iskrenie deistvie Božie v Latvijai. Vienu vietu vēl. Одну маленькую... Silbiņu meklēju, es nevaru atrast, ka viņu pazūd man. Ja, это прочитаю. Viņi pielūdza, visu laiku lūdza un raudāja un grēkus nožēloja. Viņi malījās, viņi kājās, viņi... Gāja no pilsētas uz pilsētu. Tā kā traki, mums teikt, sektanti fanāti. Skazali bi sektanti fanātiki. Vai tad vajag tik daudz tā Dieva? Razvi nāda tak noga Boga? Viņiem vajadzēja. Znaite, nūžna. Un, bet tur ir arī rakstīts hronikā. I v hronike napisana. Kad cietumiem nebija darba, что тюрем не было работ. Līdz tam latvieši daudzās, ļoti daudz bija cietumi. До того, viņi tikai dzēra, bet tikai krogi vien. Было только кабаки, они пили. Jo ko viņi varēja darīt, viņi nebija cerība. У них не было надежды. Un tagad cerība atnāk, Kristus atnesa cerību. Христос принес надежду. Un viņiem iekšā kaut kas savādāks notiek. И у них внутри что-то поменялось. Viņi pa īstam sāka dzīties pēc šīm dzīvajām lietām. Они начались по-настоящему гнаться за этим живым. Un reāli viņu dzīve mainījās. Их жизнь реально менялась. Viņi kļuva turīgāki. Они стали более Jo cietumās vairs nesēdēja. Потому что они больше не сидели в тюрьме. Nezaga. Не крали. Atnāca gudrība no Dieva, jo пришла, lūdza viņu to. Пришла мудрость от Бога, потому что они просили у Бога этого. Sāka zemnieki rasties. Начались эти христиане. Kristiāņi. Un Katrīna pirmā mūs atlaida, latviešus atlaida no verdzības. I Katrīna pirmā latvieši atpustila at rabstu. 40 gadus ātrāk nekā savu tautu. I na 40 liet ranši, čem svoj narod. Jo vienkārši te visi sāka mācīties, darīt visādas citādas lietas. Потому что тут начали люди учиться и делать другие какие-то вещи. Ieraudzīja kaut ko sev priekšā gaismu kaut kā. И увидели где-то свет впереди. Tas bija Kristus, nevis kaut kāda gaisma. Это был Христос, а не какой-то там просто свет. Bet tagad tas garš tā izlējās Latvijā. Kad duhs tā izlievājās. Notiek interesants lietas, ko vispār neviens nebija gaidījis. Interesnīja vieša, što vopšē nikto neažidal. Un viņi saka šeit, ka ļaunais gars arī staigāja apkārt un mēģināja to visu apklusināt, protams. I tad skazana, što zloj duh tožo hadīl vakrūk i hatēl eto vse zaglušīt. Un kas tagad notiek? I što praisходит? Runa ir par ļoti ekstrēmām harizmātiskām izpausmēm 1739. Gada vasarā. Речь идёт о очень экстремальных проявлениях харизматизма 1739 года. Par tādām pat mūsdienās maz dzirdēts. А таких даже в наши дни мало слышно. Daudz viet gan draudzes sapulcēs gan mājās. Во многих собраниях и по домам. Pie darba Daļa cilvēku sāka krist gar zemi. Ļudi работали и начали просто падать на землю. Un aptuveni kādu pusstundu gulēja kā miruši. И примерно полчаса лежали как умершие. Es šo lasīju un domāju, vai nu viņi darbu uzskatīja, viņi jutās kā draudzē. Или они работу считали как в церкви. Vai kā to saprast, mums draudzē ne visi krīt gar zemi, bet У нас в церкви не все падают. Tad viņi gulēja kā pusstundu kā miruši. Они как это полчаса лежали как умершие. Kad atmodušies. Когда проснулись. Viņi dīvaini uzvedušies. Они странно вели себя. Kaut ko nesaprotamu murmulējuši. Что-то непонятное говорили, бормотали. Es gribu teikt, šis nav, ka tas viņš izdomājis, viņš to visu raksta no Indriķa hronikas. Это он не то, что сам придумал, это он из хроник выписал эти факты. Citi stāstīja, ka bijuši Dieva valstībā. Другие рассказывали, что они были в Божьем царстве. Tā vienkārši no Latvijas tur. Просто из Латвии там один. Lopu kūts tā, čiks, vai ne? Из хлеба просто туда. Vai kādās eņģeļu sfērās? Или в каких-то ангельских сферах. Cilvēki cits ar citu aizrautīgi dalījās. И люди друг с другом об этом делились. Stāstīja. Рассказывали. Kādus brīnumus kurš redzējis? Какие чудеса кто видел? Bet bez šaubām bija visādi
bez šaubām bija visādi, viens par otru interesantākie pravietojumi. Были разные интересные пророчества. Ну, arī pēdiņās. Это в кавычках пророчества. Kāds vīrs, piemēram, stāstīja, ka Dievs uz vicemi nosūtīs tieši 152 eņģeļus. И один мужчина сказал, что видимое Бог послал именно 152 ангелов. Он, kā viņš redzēs, kā Dievs tiesās grēciniekus. И что он видел, что Бог будет наказывать грешников. Ну, тут es vas vienkārši gribu iededzināt šo grāmatu lasīt un Я хочу вас заинтересовать эту книгу прочитать. Bet es gribu vēl vienu lietu atgādināt jums, ko es pat lasīju. Я одну вещь напомню, что я только что читал. Kad šie cilvēki mājās Что эти люди в домах? Tie bija cilvēki, kas ļoti alka Dievu. Это были люди, которые жаждали Бога очень сильно. Un, zināt, viņiem nebija citas cerības. У них не было другой надежды. Un, tad, kad ir tādas slāpes, Тогда, когда есть такая жажда, tad izlējās gars. Тогда изливается дух. Un mums saka, ko jūs tur krītat gar zemi? Нам говорят, что вы там падаете на землю. Tas jau viss ir bijis. Это уже хроника было. Rakstīts. В хронике написано. Ko jūs tur murmulējat? Что вы там бормотаете? Ну, kaut kas no senčiem pielips. Это что-то с предков осталось. Saprot? Понимаешь? Tas nav ne sektantisms, nekas. Это не сектантизм, ни что другое. Tas ir хроника rakstīts. Это в хронике записано. Vienkārši tas cilvēks, viņš ļoti augsts Dievu, viņš sastopas ar viņu. Тот, кто человек, который очень жаждет Богом, встречается с Богом. Es ļoti vēlētos, lai šovakar. Я очень желала бы, чтобы сегодня. Lai mums būtu tāpatās, ka šajā senajā senlatviešu sētā kādā. Чтобы у нас было так же, как в этом каком-то древнем доме. Ka kāds tā sastaptos ar Dievu. Что кто-то так желал встретиться с Богом. Ka tu ieraudzītu redzējumu par savām kaut kādām lietām savā dzīvē. Что ты увидел видение о каких-то своих вещах. Lai mēs šovakar šeit arī augtu redzēt Dievu nākamos darbus. Что мы желали увидеть дела будущие. Un ne tikai jaunu mašīnu vai jaunu ledskapu. Не только новую машину или новый холодильник. Tas arī ir, nu, ko tad, это tas тоже, arī. Конечно. Bet pirmām kārtām šos darbus, kas mums jāizdara. Но, во-первых, эти дела, которые мы должны выполнить. Tas vilkās 200 gadus. Это было продолжалось 200 лет. Protams, ka tur bija dažādas dzenāšanas, tur bija arī, ka viņi pagrīdēs tādā, darbojas, nu, visi. Было так, что они в подполье там. Tas ir tikai, ja tas nebūtu bijis, tad arī mēs nebūtu šodien. Если бы этого не было, мы сегодня тоже не были. Mēs turpinām, mums ir saiešanu vakars. У нас есть вечер собрания. Mums saprotiet, lūkšanas ir vajadzīgs. И молитвы необходимы. Lūkšanas. Es šodien dzirdēju Ir tāds, mācieties, melnais Anselms Mandabuko, vai ne? Есть такой пастор, может, знаете, Anselms Mandabuko. Un es vienkārši dzirdēju vienu tādu mazu interviju, un viņš viņam jautā. Viņam jautā. Ему спрашивают. Kā jūs domājat, kā patreiz Eiropā un pasaulē, nu kādā statusē draudzes spēkā, vai nu kā jūs domājat? И как вы думаете, в каком статусе церкви в Европе? Viņš saka, patreiz draudzes ir vājas. Он говорит, церкви на данный момент слабые. А капец? Почему? Tāpēc, kad ir ienaidnieks, kas viltīgi mums noved no ceļa. Потому что есть враг, который хитро нас отводит с пути. Un mēs esam paļāvušies, mēs tā kā ļaujamies. И мы позволяем этому происходить. Jo draudzēs ir maz lūkšanu. Потому что в церквах есть мало молитв. Maz grib kalpot. Мало хотят служить. Un maz ziedo. И мало жертвует. Bet visas šīs trīs lietas ir atslēgas. Но все эти три вещи это ключи. Lai Dievu būtu vairāk uz šīs zemes. Чтобы Бога было больше в нашей земле, на нашей земле. Mēs esam šodien šeit, lai Dievu būtu vairāk uz šīs zemes. Amen. Мы сегодня здесь, чтобы Бога было больше на нашей земле. Kungs, mēs Tev pateicamies par mūsu tautu. Мы благодарим Господь за наш народ Тебя. Ka viņa ir pieņēmusi Tev šajā laikā. Что она наш народ принял Тебя в это в то время. Un ka Tu joprojām esi šai zemē. И Ты до сих пор на этой земле. Kungs, piedod, ka mēs varbūt par maz esam, par maz karsti. Может, мы слишком мало или слишком... Par maz mēs esam lūguši. Слабо Par maz mēs esam varbūt kalpojuši. Мало служили. Par maz mēs esam domājuši par savu aicinājumu. Мало мы размышляли о своем призвании. Par maz mēs esam Tev jautājuši par to, kā mums kalpot un kam palīdzēt un ko darīt. И мало спрашивали Тебя о том, как служить, Par maz mēs varbūt esam braukuši uz kādām lūkšanām un atlikuši visu nost. Мало мы, может, ездили на какие молитвы и Par отправили свои дела. Par maz mēs esam ļāvuši sev izmantot, kungs. Мало позволяли тебе себя использовать. Bet mēs Tev pateicamies, ka Tu esi žēlstības Dievs. Мы благодарим, что Ты есть Бог милосердия. Mēs Tev pateicamies, kungs. Мы благодарим Tev славим шовакар. Мы славим Un mēs gribam, lai viss mainās mūsu dzīvē. И мы хотим, чтобы все менялось в нашей жизни. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka ir šis īpašais laiks.
Kad tu aicini mūs atmosties atkal, un mēs gribam būt tie, kas ir atmodušies. Ты приглашаешь нас, чтобы ты хочешь, чтобы мы были те, кто просыпались. Слава тебе, Кунгс, слава тебе, Кунгс, мы с тебя лудзем, Jēzus vārdā. Мы просим во имя Иисуса. Мы с тебя лудзем, Кунгс, ietērt mūs atkal spēkā. Lai atnāk šīs augas. Jēzus vārdā, Kungs, ka mēs saprotam, mēs neesam vergi šodien. Bet mums ir par maz cerību, par maz paļāvības uz tevi, Kungs. Nu, nas ir mala nadežda i mala mēs par maz tas ir. Slišķam mala. Vairāk vajag, Kungs. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka Tu tā esi izlaidis šai zemē. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mēs joprojām jūtam šo svētību. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Tēvs. Kungs, mēs gribētu, Kungs, lai caur mums šī atmoda turpinās. Lai caur mums šī atmoda turpinās. Lai caur mums šī atmoda turpinās. Jo tik maz Tu nu mums prasi. Lūgt, kalpot un ziedot. Lūgt, kalpot un ziedot. Un tas viss ir mums par svētību. Un tas viss ir mums par labumu. Un tas viss ir mūsu tautai par labumu. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, ka mums ir uz ko skatīties uz šo vēsturi. Kā tauta pieaug spēkā. Kā iegāja labklājība arī. Bet galvenais, kā izauga stipri un spēcīgi cilvēki. No verdzības izgāja tautās. Mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs. Palīdz mums, Kungs, šodien iziet no šīm garīgajām važām mums. Ārā no šīm garīgajām važām, Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu esi mums devis šo vienīgo grāmatu, kas mums senčiem ir bijusi, ko lasīt, tā ir Bībele. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka tas ir mūsu šūnās. Ierakstīt mums ar mūsu senčiem šī brīnišķīgā grāmata, kas dod dzīvību, šī dzīvības grāmata. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev slavējam, Kungs, par mūsu tautas lūkšanu, par himnu. Mēs Tev pateicamies, Kungs. Mēs Tev slavējam, Dievs, ka mēs šī mazā tauta, mēs varētu, Kungs, atnest citiem svētībām. Mēs, Kungs, modini mūs augšā. Svētais Gars modini mūs augšā. Modini mūs augšā, lai paceļās atkal, Kungs. Jo īsti jau latvieši tie, kas pielūdz Tevi, tie, kas iet pakaļ Tev uz lūkšanā, tie, kas neguļ, bet tie Tev pakaļ un saņem spēku un izlaiž šo spēku par zemi. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies, Tēvs, lai tas atkal turpinās. Lai tas turpinās mūsos. Jēzus vārdā, svētais Gars izlaies. Izlaies par mums, ņem mūs un dari ar mums. Dari ar mums tāpat kā to tiem cilvēkiem darīja. Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, Kungs. Un māci mūs, Kungs, kopā dzīvot šiem brāļiem un māsām. Kopā dzīvot, kopā lūgt. Kopā, Kungs, tava valstība uz šīs zemes paplašināta. Jēzus vārdā. Varētu palūgt slavētais. Nodziedam mēs mūsu lūkšanu, himnu. Nākat šepam. Nākat slavētāji. Paņemat, palīdziet mums, ja? Paceļamies augšā. Mums ir vien brīnišķīga lūkšana iedot. Mums šis ir lūkšana vakars. Vai tā večer molitvi? Un es tik šausmīgi nopietnis, es priecīgs. Es priecīgs, ka mums ir kolosāla lūkšana. Mums ir sava tēvreiz, kā saka, ja? Un es svajo oči naši. Amen. Un tas, ka mēs to izsakām, tas, ka mēs to izdziedam, tas nes svētību mūsu zemē. Jau, es ticu tam. Halleluja. Tas nes svētību uz mūsu dēliem, uz mūsu meitām. Eta prinosīt blagoslavīnie na naših dačerei, na naših sinovei. Un Dievs mums ir Dievs žēlstību šajā zemē dzīvot ļoti daudzām tautām. I Bog dal blagodāti mnogim narodam žīt na etai zemlē. Tāpat kā toreiz. Tak že, kak v tie vremenā. Te bija Čehi. Tud bija Čehi. Te bija Vācieši pie mūsu atmodas. Tu nebija tikai Latvieši. Tam nebija tolka Latvieši. Bet Latvijas tauta izveidojās. Halleluja, slāv Tev, Kungs. Halleluja.
Aleluja, te beigās pietrūkst. Saka, slava Dievam! Slava Dievam, lai zeļ un plauk šī zeme no mūsu. Un zinat, pati labākā, pats labākais mēslojums šai zemē ir lūkšanas. Un ziedojumi. Un kalpošana citam. Un mēs uzplauksim. Amen! Lai Dievs dod labu vārdu Aivaram. Pūs Bogu dēļ harušais slava Aivaram. Halleluja, slavu Dievam, brīnišķīgi, man pilnīgi, kā viens elpas vilciens, es kā klausos, man tu ieintriģēji riktīgi. Izaintrigivālo, distītina. Starp citu šīs grāmatas vajadzētu nopirkt, jo ir iespēja dabūt viņas pa lētāku naudu. Eti knīgi sliedot priebristi, patams, šo ich možna... Tas būs jāatrisina un nākošais. Eti na sliedušī raz. Halleluja. Paturpinot to domu, ko Ines teica, kad... Продолжаю мысль, что и Šie seni latvieši, ka viņi gāja kājām šitos lielos gabalus, es domāju, šo momentu, lai katrā sapulcē atgādina. Что они шли эти длинные расстояния? Nu, atgādināt katrā sapulcē, kad reizēm mēs esam kūtri, zini, kad tas mājās, un... Мы такие... Ja man tā godīgi jāteic, man šodien arī negribējās braukt. Если честно, мне тоже не хотелось ехать. Мы Bet разные es, вещи zinu, es jau zinu, ka tā ir miesa. Я знаю, что это плоть. Atbraucam ir forša. Приезжаешь, ir čudies. Es kādu Dievu klātbūtni. Un es nedaudz gribu padalīties, varbūt visā šajā kontekstā. Es tad domāju, kur interesanti, Dievs viss saliek kopā. Man mājās bija vārts sirdī. И это все хотел поделиться, это слово, которое у меня в сердце. Mums jaunā paaudzē bija tāds uzvedums, tāds par derības šķirstu. У нас новом поколении было такое постановление о ковчеге завета. Būs šis uzvedums būs gatavs divi formātā martā, aprīlī. И в марте или апреле это постановление будет Es visiem iesaku noskatīties. Я рекомендую всем посмотреть. Tas ir tāds dziļi garīgs gabals tiešām. Это духовное такое. Un runājot par šo derības šķirstu, tad Tas, par ko Ines stāstīja. A kavčēgi zavieta, ir to, što Inesa gavarīla? Es saprotu vienu lietu. Ja poņēl одну vieši. Latvijā bija šis derības šķirsts. V Latvijā bija этот kavčēgi zavieta. Kristus Dievu klātbūtni. Hristos Ivo prisūstīja. Un tieši tas padarīja visu dzīvu. I imenā eta dēlā visu živīm. Un es domāju, kas šodienas draudzēm varbūt reizēm pietrūkst. Ja domāju, što sivodņišņiem cirkvām nehvatājēt. Mums ir perfekti plāni. У нас перфектные планы. Perfektas stratēģijas. Stratēģija. Mēs tik daudz strādājam reizēm. Мы так много работаем иногда. Un zini, kas man liekas, visvairāk pietrūkst. Знаешь, что самое больше? Tieši šis derības šķirsts Dieva klātbūtnē. Не хватает этот ковчег завета. Tāpēc mums daudzas lietas ir neauglīgas un neveiksmīgas. Поэтому многие вещи не плодовитые и неудачные. Tas nav tas, ka mēs kaut ko nepareizi darām. Это не то, что мы что-то неправильно делаем. Mēs darām pareizi. Мы делаем правильно. Bet tās lietas vienkārši nav auglīgas. Но эти вещи просто они не плодовитые. Tāpēc, ka pietrūkši Dieva klātbūtne. Потому что не хватает Божьего присутствия. Un šī uzvedumā un arī rakstuvietā 1. Samuēla. И также в этом mūsu постановлении и в этом местописании Un rakstuvietā 1. Samuēla 4. 5. 6. Nodaļa, visi to zināja, ne? Cik cilvēki. Ko? 1. Cārstu, laikam, jā. Krievis, laikam, no ruskam 1. Cārstu, pamēram, 1. Samuēla grāmatā. Tur ir par to, kā Izraēlam nozaga šo derību šķirstu. I tam raskas o tom, kak ukrāļi etat kavčēk zavieta. Un ziniet, man liekas, draudzēs reizēm arī tas tieši tāda pat līdzība ir. И в церквах тоже такие параллели можно увидеть. Я сопроводу сатанс узван невар невис ар спеку. Дьявол побеждает не больше силой. Bet ar stratēģiju. No stratēģiju. Un viņa tā stratēģija ir nozakt to derības šķirstu. Его стратегия украсит этот ковчег завета. Pirmais, lai mēs savā starpā palikt augstprātīgi iedomīgi. Чтобы мы между собой стали такие высокомерные. Kāds, kam kaut kas vairāk uzpūšās par pārējiem. И кто чуть больше что-то имеет, тот надувается больше других. Kādam saka skaust, ka tur kādam ļoti labi iet, nu, кто-то завидует, что кому-то лучше. Un tādā veidā viņš vienu pret otru sakūdu. И он людей друг на друга Sadal. Раскаляет. Vienam Dieva pravietim ir tāda ļoti laba dievkalpojuma sērija, tur divi dievkalpojumi viņam par to ir. Ja одного пророка у него есть два служения на тему. Izolācijas briesmas.
опасность изоляции. Tas ir tas, ka Dievam vēlnam izdodas izolēt Dievu tautu vienu daļu no otras daļas. И когда дьяволу удаётся изолировать одну часть Божьего народа от другой части. Tas ir tā kā ķermenis, ka tev niera kaut kur izņemt ārā uz galda funkcionē. И это как тело, что какую-то почку тебе вытащили и положили на стол. Vai plaušas varbūt kaut kāda daļa tur kaut kur citur ir. Или может лёгкие где-то часть другого места. Tas organisms cīnās par dzīvību. И организм он борется за жизнь. Un Kristus miesa, taču arī Kristus miesa. Tēlo Hristā, это тоже тело Христа. Katrai tai miesas daļai. И каждая часть тела. Ir kaut kāda funkcija. Есть какие-то функции. Un kolosāli spēcīga funkcija. И колоссальная сила. Viena slavē. Одни славы. Viena bešas izdzen. Одни выгоняют. Citiem brīnumi notiek. У других чудеса. Citiem vēl kaut kas. У другого ещё что-то. Citiem ir maiga, klusa, patīkam piepildīt Dievu klātbūtni draudzē. У кого-то есть чудесное прикосновение, близость Божия. Ну, собрать это всё копа салек. Если это всё вместе собрать. Он лекас фантастиска, как сапулт сведётос. Очень фантастические собрания. Kur tiešām nonākši Dieva klātbūtne. Где приходит Божье присутствие. Un ir laiks šo Dieva derību šķirst, lai viņš ar lielu spēku atnāk Latvijā. И время настало, чтобы Божий ковчег пришёл с великой силой. Сакс мы курзами, вен. Начнём с курза. Тапец кад Tāpēc, ka ir tik ļoti daudz Dieva pravietojumu pa Latviju. Потому что так много пророчеств в Латвии. Es tā klausos pēdējā laikā vispār, kurš pravietis atbrauc uz Latviju. Который пророк приезжает в Латвию. Īsts pravietis, tas pravieto Latvijai. Atmod. И тот пророчествует Латвии пробуждение. Nelietīgi atmod. Un reizēm tur fiziskām acīm skaties, nu kur tā atmod ir? И физическими глазами смотришь, ну где это пробуждение? Zin, bet Dievs to atmod, Dievs runā caur praviešiem Dievu gribu. Бог говорит через пророков Божью волю. Латвия Деву грибы ир атмод. Для Латвии Божья воля есть пробуждение. Un mēs ar tevi esam tie, kas kaut kādus soļus speram, lai šī atmod nonāk. И мы с тобой являемся теми, кто делает какие-то шаги, чтобы пробуждение пришло. Jo es ticu, ka šā vai tā, kad notiek atmoda. Я верю, что когда приходит пробуждение. Viņa atnāk vai nu daļ to, ka kristieši saplūst kopā savienojās. И это приходит либо из-за того, что христиане вместе соединяются. Vai notiek otrais, tad, kad svētais gars nonāk. Или второе, когда Дух Святой изливается. Tad kristieši visi apvienojās. Тогда христиане все соединяются. Jo tas ir normāli, ka miesa vienā vietā. И это нормально, что тело в одном месте. Tas ir tāpat, kā vīrs ar sievu, jo viens aizbrauc uz Angliju strādāt. Это так же, как муж и жена, если один в Англию поедет. Tā vairs nav īsta ģimene. Это больше не настоящая семья. Vīram tas viss tur sāk mest acis uz citām. И муж там начинает на других женщин. Sieviete sāk aizmirsties, kāds vīrs izskatās. И жена начинает забывать, как муж выглядит. Un sākās problēmas. И начинаются проблемы. Un es ticu, ka tas ir šodien tieši tas, par ko mums visvairāk būtu jālūdz. И я верю, что это то, о чём надо сегодня молиться. Zemoties Dievu priekšā. Умоляться перед Богом. Lai šis Dieva šķirsts atgriežas. Чтобы Божий ковчег вернулся. Un es jau saprotu, ka mūsu katrā draudzē jau ir kaut kāds svaidījums, ir kaut kāds Dieva tuvums. Я понимаю, что в каждой церкви есть какое-то близость Божья, какое-то помазание. Bet, nu, uzliekot roku uz sirds. Но ложа руку на сердце. Ja tu paskaties Bībelē. Если посмотришь Библию. Tur ir daudz, daudz vairāk. То намного больше. Un tagad es klausos šo grāmatu, ko Ines stāst. И когда я послушал об этой книге, что Инес рассказывала. Kad cilvēki darbā strādā un sāk krist no Dieva tuvuma. И что люди работают и просто начинают падать из-за присутствия Божьего. Zin, kā es pēc tā ilgojos. Я этого жажду. Kā es pēc tā ilgojos, lai tas būtu, nu, ne tikai darbā, bet visur. Чтобы это было не только на работе, но везде. Kad ir, ka tas vienkārši ir, ka tas Dieva tuvums. Ne jau tāpēc, ka es esmu slinks, varbūt, ja, ka negribas strādāt. Из-за того, что, может, я ленивый, да? Pusdienu laikā pamostās, un pēc pusdienu atkal nokrīt, ja? Aiziet paēst. Opēc pasnulsi, potom snovu upali. Nē, ne jau tāpēc, bet tiešām sirds slāpst, ilgojās pēc to. Но зов сердце жаждет этого. Arī mums pašiem draudzē kaut kādas lietiņas nelielas jau notiek tādas. И nu, lielas, teiksim, Dieva lietas visas lielas. Божьи дела, они все велики. Mēs sākam sieviņu kalpot cilvēkiem vienu dienu nedēļā. Мы начали с женой служить людям. Ar dvēseles dziedināšanu. День в неделю исцелением души. Un mēs redzam brīnumus vienkārši. И мы видим чудеса. Kad aizskar cilvēku dziļākās būtības dzīves Svētais Gars. Когда Дух Святой касается глубочайшего вакар пат мес естества человека. Вакар пат мес, kad lūdzam pa vienu sievieti. Вчера мы молились об одной женщине. Tas bija tik satriecoši, Svētais Gars, ka nonāca viņa tā kā mazs bērns, viņa raudāja aiz gūtnēm.
Она просто дух святой коснулся её. Она бернībā. Она очень тяжело страдала в детстве исцелял. Tad mums bija, kad dievkalpojums sākās kaut kādus 11 un beidzās 6 vakarā. У нас было, что служение начинается в 11 и заканчивается в 6. Cilvēki dzīvoja pa grīdu. Что люди просто жили на полу. Tas ir tās pašas lietas, par ko Ines runā, viņš tādā это... mazā formātā mums arī notiek. И это те же вещи, что Инесса говорила, только в маленьком формате. Tas, tu redzi, cilvēks slavēšanas tā, viņš ir pilnīgi pārvērties, viņš ir pilnīgi izmainījies. И что человек во время погружения полностью другой, он изменился. Он собрал, когда ты тадас мазас лет маз по мазам то пережило. И когда ты по малому это переживаешь. Даудс, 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 он висур. Тебе хочется много, много, висур, много. Висур, тобе человек циеш, под драудзе отнако человек циеш. Даже в церковь приходя люди. Ты не смеешь не приценат, ты не вар приценат, тобе с которым pamats iekšā tāds, tā saplosīt tā dvēseli un sirds. Ты хочешь порадовать человека, но Un Dievs grib dziedināt. Сам фундамент разрушен. Un Dievs grib dziedināt. И Бог хочет исцелять. Un šodien vēl vien rakstuviet, ko es gribētu pieminēt, un pēc tam mēs varbūt varētu lūgt arī viss. И я хочу упомянуть ещё одно местописание, и потом мы могли бы молиться. Pavisam nesen man sieva lasīja vienu grāmatu. Совсем недавно жена читала одну книгу. Tā lasīja vienkārši atšķīru un izlasīja vienu vietu. Ja prosto atkrila i Un man tā vieta uzreiz tā pieskārās. Prečitala одно место и это место просто Un tā ir Nehemijas grāmata 9:1. И эта книга Неемии 9:1. 9:1. Bet šī mēneša 24. Es varbūt izlasīšu visu latviski, ja, un tad. Bet šī mēneša 24. Dienā Izraela bērni sapulcējās gavēdam, maisu drānā stērpti. Un ar zemi uz galvas. Izraela bērnu dzimums nošķīrās no visiem svešiniekiem. Viņi novirzies saurupu un izsūdzēja savus grēkus un savu tēvu pārkāpumus. Tad viņi piecēlās savās vietās un lasīja no tā kunga savu dievu bauslības grāmatas veselu dienas 4. Daļu. No 24 stundu liekam dienas 4. Daļu, tas gadas, nu, 6 stundas riktīgi lasīja grāmatu. Kas ir mūsu sapulces salīdzinot ar tādu nākšanu Dieva tūmā? Otru dienas 4. Daļu viņi izsūdzē savus grēkus un zemojas tā kunga priekšā. Un es domāju, ka šīs lietas, šīs elementārās, vienkāršās lietas, tas tieši arī ir atslēga atmodē. Эти элементарные вещи, когда собирались по 6 часов. Kad mēs šādi kopā, kā mēs sanākam, nākam Dieva priekšā. Поклонялись Богу, когда мы это ключи. Kad mēs atnākam šādā veidā, kā mēs tagad esam Dieva priekšā. Когда мы приходим, как мы здесь собираемся перед Богом. No dažādām draudzēm. Из разных церквей. Kas tad ir sargi uz mūriem? Что есть стражи на стенах? Visu pirms jau par sevi pašu atmodu sākas no pašiem. Пробуждение начинается от нас самих. No draudzes, no baznīcas. От церкви. Mums ir tik daudz darba vēl, mēs esam šeit, cik draudzes pārstāvam, paskaties, cik Ventspilī ir draudzes. И сколько Cik apkārtnē ir draudzes. Сколько вокруг есть церкви. Tie visi Dieva bērni. Это все дети Божьи. Un es ticu, ka sargi uz mūriem. Я верю, что стражи на стенах. Tas varbūt tā kā Mozes, kad viņš iestājās par savu Izraela tautu. И я верю, что это как Моисей, он стал пролом за израильский народ. Kad tauta sāka grēkot, viņi sāka mirt. Начал грешить. Dievu dusmas nāca, viņi mira. Пришёл гнев Божий, они начали. Un Mozes iestājās kā starpā. Starp Dievu un tautu. Моисей встал проломе за народ. Un sāka lūgt par viņiem. И начал молиться за них. Un šie sodi mitējās. И эти наказания они перешли, прошли. Un es nezinu, saka kā gribi, bet ja mēs kā Dieva bērni šodien nākam Dievu priekšā, varbūt... Можешь говорить, как хочешь, но если мы дети Божьи здесь... Varbūt izsūdzam kaut kādas lietas, ko mēs labi zinām pat, kas notiek starp draudzēm. И мы можем покаяться в вещах, которые мы хорошо знаем, что происходит между Ладно, может быть, ты не сделаешь, но ты возьмёшь что айзлудзай лом. Может, ты не делал, но ты можешь быть этим ходатаем. Мозес arī nebija grēkojis. Моисей тоже не грешил. Bet viņš iestājās Dieva priekšā, viņš teica: "Dievs, tavs vārds tiks apkaunots." И он сказал, он стал пророком. Visi teiks, ka tu izved tautu no zemes. No verdzības un nespēja viņus ievest apsolītajā zemē. И все скажут, что ты вывел народ из рабства, но не смог их вести. Зин, šodien smējās par baznīcu, man sāp. Когда сегодня надсмехаются над церковью, это больно мне. Kad kristieši vienmēr kaut kur lāpās un knibinās un kad tu kad pasaulīgie kaut kur strādā pie viņiem. И что христиане они где-то там в затылках и
Nu, tad bieži vien nevar samaksāt šiem cilvēkiem. И они не могут даже заплатить людям, которые работают на них. Kur varbūt vajadzētu draudzē, vajadzētu dubultā samaksāt pa visām lietām. И церквам надо платить. Ну, tas ir tāda mazs moments, kas liecība pa mums. Un tas sāp, tāpēc, ka Dieva tauta, kurai varens Dievs, kurš ir radījis debesis un zemi, kuram pieder zelts un sudrabs. Потому что Бог, который сотворил небо, kurš vējus regulē. Которые ветра регулируют, которые все... Lai Dieva slava atnāk. Protams, ziedošana ir arī daļa no tā, bet ne tikai. Конечно, жертвование – это часть этого. Galvenais, kas ir Dieva tuvums. Главное – это Божье присутствие. Kas atver cilvēku sirdis, ka viņi sāk ziedot, dot Dieva tuvums. Открывается сердца людей, и они начинают давать... Dieva svaidījums un Dieva klātbūt. Божье благословение, Божье помазание, Божье... Un es nezinu, man kaut kā kontekstā liekas, ka tiešām tagad... Šī pat brīdī mēs varētu sagatavot ziedojumu, un pēc tam mēs varbūt nāktu un varbūt mācītāji, kā mēs varētu darīt, es nezinu, varbūt mācītāji nāktu, un vienkārši lietas, ko mēs zinām, ko mēs saprotam, ko mēs redzam, izsūdzēt Dievam. Pagatavot pažetovanie v eto že vremē, i potom... Pirms varbūt mēs varētu tā, it kā, nu, pa visu Kristus miesu, pa draudzēm. Sначала мы могли бы за тело Христа, за церкви. Izsūdzēt šīs lietas. Покаяться в этих вещах. Un pēc tam katrs personīgi. И потом каждый сам лично может. Ziniet, es pieminēšu vienu mazu momentu. Я упомянул одну маленькую деталь. Šis mūzikls, kas bija Rīga pa derības šķirstu. Этот мюзикл, который был в ковчеге завета. Es piedzīvoju vienu lietu. Я пережил одну вещь. Tad, kad viņu gatavoja, когда его готовили, es aizbraucu ar vienu māsu, kas no mūsu draudzes brauc kā dziedātāja. Я поехал с одной сестрой, которая из нашей церкви ехала как... Kaut kādas divas nedēļas tā bija Bībeles skoliņa slavēšanas. Такое, как двухнедельная школа поклонения. Un tur bija viena dziesma. И там была одна песня. Kuru no tā uzveduma, tā kā pa vienai dziesmai tur mēģināja un katrs tā. И они эту по одной песне там пропали. Un tā dziesma saucas Rekviems. И эта песня называется Реквием. Tas ir tas, kad Dievu god, kad Izraels pazaudē Dievu godību. Это то, та песня, когда Израиль потерял присутствие Божие. Kad filistiešiem izdevās paņemt šo šķirstu. Когда филистимляне смогли забрать этот ковчег. Un Izraela tautā tas bija traģiskākais notikums, kas varēja notikt. Это был самый трагический событие. Un tad tur viena sieviete dziedāja. И там одна женщина пела. Es no sākuma paņēmu savu planšetu, domāju, pafilmēšu, baigu foršu izstāts. Nu, я думал сначала... Tapšanas stadijā tas mūziklis. И это сниму на... Un tad, kad viņi sāka dziedāt, когда она начала петь. Tur dziedāšanas faktiski nebija. Там не было фактически песни. Viņi bija noslīguši ceļos. Un tā bija tik dziļa sāpa tani kliedzienā. Это tas bija vienkārši tā kā tāds vaids, kliedziens, kaut kas līdzīgs. To es pat nemāku paskaidrot, kā tas bija. Изнутри, это даже не могу объяснить. Un viņi locījās un visu laiku dziedāja. Es nevarēju to planšetu, es nevarēju nolaidu viņu. Я этот планшет опустил. Izslēdzu. Выключил. Un man pašam sāka Dievs pieskarties ļoti stipri, es pilnīgi izjūtu to sāpu. Я почувствовал прямо эту боль. Kad aiziet derības šķirsts, kad aiziet Dieva godība, no draudzes vai no kristiešu dzīves. Когда уходит Божье присутствие из христианского жизни. Pats traģiskākais nav, ka tu pakrīt un sagrēko. Не самое страшное, когда ты упадёшь или согрешил. Tu vari atgriezties un nožēlot un Dievs ir ar tevi. Ты можешь покаяться, вернуться и... Bet kad aiziet Dieva godība. Ну когда присутствие Божие. Tā ir lielākā traģēdija, kas var notikt cilvēka dzīvē. Это самая великая трагедия в человеческой жизни. Tā ir lielākā traģēdija, kas var notikt draudzes dzīvē. Это великая самая великая трагедия, которая Un es to tagad to nemāku atstāstīt, bet, kad es to pārdzīvoju. В церкви, но когда я это пережил. Viņi tur dzied jaunu visu un visi, ka pārie klausās. Все остальные. It kā viņiem tas neskāra. Как бы их это не касается. Bet es tur sakņupis uz grīdas sēdē, un es vienkārši raudāju. Raudāju, kā bērn. Man asars pilēja, un es raudāju vienkārši. Мне просто слезы текли. Un es sapratu vienu lietu. Я понял одну вещь. Ir jācīnās, jāpieliek visa piepūle.
Надо прилагать все усилия. Lai šis Dieva klātbūtne, Dieva godība šķirs, lai viņš ir draudzē. Чтобы этот ковчег он, чтобы был в церкви. Tas ir mūsu spēks. Это наша сила. Tas ir tas, kas noroja mums apkaunojumu. Это то, что снимает с нас посрамление. Tas ir tas, kas padara mūs laimīgus un piepildītus. Это то, что делает нас счастливыми и наполненными. Kad mēs ejam kopā ar Dievu. Когда мы идём вместе с Богом. Amen. Un tāpēc es šodien nezinu, es aicinātu vienkārši, ka mēs šo lietu darītu, bet pirms varbūt tiešām upurēsim Dievam, ziedosim Dievam. Mēs esam paraduši tā, prinesīt žertvu šodien Bogu, tak, ka katru reizi, что мы привыкли так, что каждый раз, kad esam kādā vietā, когда мы в каком-то месте, mēs svētījam tos, kuri mūs uzņem. Мы благословляем тех, кто нас посмотрит. Mēs сеем. Мы сеем. Šī ir Dieva likuma. Ja pasaulīgs cilvēks šeit ienāk, kurš nav kristietis. Если мирской человек заходит, который не христианин. Vai viņš ir miljonārs vai nav miljonārs? Миллионер или не. Ja viņš kaut ko noziedot šeit. Если он что-то пожертвовал. Dieva svētība atnāktu viņa dzīvē. Его жизнь пришло бы благословение. Ja viņš iedot kādam trūcīgam cilvēkam kaut ko. Если он дал бы какому-то нуждающему. Dieva svētība atnāktu viņa dzīvē. Его благословение посетило бы его жизнь. Tāpēc, ka tas ir garīgs likums. Потому что это духовный закон. Uzplaukuma un svētības likums. Dod. Закон процветания. Dod un tev taps dots. Дай и тебе будет дано. Amen. Un tāpēc varbūt sāksim ar šo. Paņem savu ziedojumu Dievu priekšā. Vezmi savu žertvu. Vienkārši svētīsim un veltīsim. Kungs, mēs Tev pateicamies. Kungs, mēs Tev pateicamies. Dievs, Tava svētība, Tava dārga apsolījuma, ko Tu esi apsolījis. Mēs slavējam Tev par šiem apsolījumiem. Slavējam Tev par to, ka Tu esi devis 5. Mozes 28. Nodaļu, kur Tu esi apsolījis, ka mūsu dzīve iet uz augšu un tā nelaižās leju. Ka Tavas godības un derības šķirs ir mūsu dzīves, mūsu dzīve paliek svētīta, piepildīta. Ka mūsu dzīve ir piepildīta ar Tavu slavu. Un mēs Tev pateicamies, Tēvs. Mēs Tev pateicamies un slavējam Tevi, Kungs, par šiem apsolījumiem. Halleluja! Ko mēs varam darīt, lai pateiktos Tev par to, ko Tu jau esi darījis mūsu dzīvēs? Ka Tu esi pārvērts mūs, izmainījis mūs. Kungs, mēs godājam Tavu vārdu. Un mēs gribam svētīt šo vietu, Tēvs. Mēs gribam, lai Tavu godību izlējās šeit Ventspilī. Lai Tavu slavu izlējās par šo zemi, par šo pilsētu. Jēzus Kristus vārdā. Pagodinies, Dievs. Mēs pienesam Tev un mēs lūdzam šodien pieņem no mūsu sirdīm šo upuru kā pateicības upuru Tev, debes Tēvs. Mēs slavējam Tevi dzīvais, Dievs. Halleluja. Tu esi pār visu. Tevi ir viss. Un Tu var visas lietas, Tēvs. Mēs Tev pagodinam Jēzus Kristus vārdā. Halleluja. Amen. Amen. Halleluja. Un kamēr iet, varbūt, dievkalpojumi, nu, kamēr iet savāds ziedojums, es varbūt aicinātu arī mācītājs priekšā. Ja būtu priglasīl pastarov, pakā sabirūt pažetvāņē. Kamēr iet šis ziedojums. Nu, varbūt mēs varētu sākt vienkārši lūgt. Lūgt par zemi. Молиться о земле. Varbūt ne pārāk gar, jo mums ir tomēr daudz. Nu, может, не очень длинно, потому что нас много. Neņem kādu pusstundu. Не бери какой полчаса. Bet tā, lai cilvēcīgi. Так, человечески. Bet Tev Svētais Gars kaut ko ieliks sirdī noteikti. Но Дух Святой тебе в сердце что-то положит. Kādreiz es atceros Ventspils draudzē dzīvības avots. Я помню церковь дзīvības avots. Kaut kādām māsām bija redzējums. У какой-то сестры было видение. Kad visi draudz tā kā tādiem zirnekļu tīkliem sapīta. Что вся церковь ну весь так соединит. Заплетённая какими-то этими паутинами. Un Dievs teica, tās ir aprunāšanas klačas. Это всё сплетни, это обговаривание. Tā tikai viena lieta, kas mums sasaist. Это только одна вещь, которая Bet tāda lieta daudz. Связывает, но таких вещей много. Un Dievs to grib atklāt, un varbūt Tev Dievs ieliek sirdī kaut ko, esi drošs. Будь смелым, и Бог тебе что-то положит в сердце. Un pēc tam varbūt cilvēki, kāds grib nākt arī pie mācītājiem, lai pa viņu aizlūdz. Varbūt tu kaut ko esi izsūdzējis. Может, ты хочешь, чтобы пастор за тебя помолился. Amen. Halleluja. Halleluja. Saicināt, nāciet priekšā, brāļi, mācītāji. Я пригласил вперед, братья, сестры, пастора. Halleluja, kungs, es Tev pateicos, Tēvs. Pirmais Tēvs, par ko es gribu lūgt Tev, kungs, piedošanu, tas ir lepnums debes Tēvs. Tik daudz reizes mēs esam skatījušies uz citiem brāļiem māsām ar lepnumu, ar lepnām acīm, Dievs. Mēs lūdzam piedod mūsu, kungs. Tie Tavu bērni, tie mūsu brāļi un māsas. Tās mēs lūdzam šķīstī mūsu sirdis, Dievs.
Mēs neko neesam atnesuši šai pasaulē. Viss, ko tu esi devis, tu esi devis mums. Šī svētība nāk no tevīm, Tēvs. Un mēs visi esam kā brāļi un māsas, un es tev lūdzu, šķīstī mūsu sirdis. Šķīstī, lai šīs draudžu attiecības nav caur augstprātības prizmu. Tēvs, mēs burtis par katru draudzi šeit Ventspilī, Kurzemē, mēs tev lūdzam, Tēvs. Iestājāmies tavā priekšā, Dievs sūta savu atmodas garu. Sūta un dziedina mūsu sirdis debes, Tēvs. Jēzus Kristus vārdā. Tēvs, vēl par ko es tev lūdzu, Tēvs, ka mēs esam daudzreiz tik egoistiski. Ka mēs vienkārši savās šaurajās lietās ieslīkstam tikai savās programmās. Un burtiski neredzam brāļus un māsas, kas ir visapkārt debestāvs. Ka draudzēs ir tik daudz brīnišķīgas lietas, ka mēs norobežojamies, ka mēs izolējamies no citiem, ka mēs izvairamies, Tēvs, ka mēs reizēm tiesājam citas draudzes, tāpēc, ka viņam kaut kas ir vairāk vai mazāk, tāpēc, ka mums liekas, ka viņam kaut kas nav pareizi. Debestāvs, tu esi tiesnesis, tu esi tas, kuram pieder draudze, tu esi tas, kurš var svētīt un šķīstīt. Un tava savis ir tava savis. Un mēs šodien nožēlojam tavā priekšā to un šķīstamies no tā. No visam šīm augstprātīgām runām un skatieniem. Un mēs lūdzam tev, Tēvs, piedod mums, kungs. Piedod mums, debes Tēvs, ka mēs esam tiesājuši un kritizējuši. Jēzus Kristus vārdā. Lai tavs dārgās asins šķīsta mūsu sirdis. Un dziedini savu tautu. Dziedini savus bērnus. Jēzus Kristus vārdā. Halleluja, debes Tēvs. Dziedin, pieskaries. Pieskaries Tēvs, lai mūsos ir pazemīgs gars. Lai mūsos ir pazemīgs gars, debes Tēvs. Ka mēs otru redzētu augstāk nekā sevi. Debesu Dievs, ka mēs uz otru lūkotos, ka tu uz viņiem lūkojies Kristu. Caur Kristus prizmu, caur Jēzus asinīm. Un ka mēs otru sauktu tavā vārdā, debes Tēvs. Jēzus Kristus vārdā. Pieskaries un svētī, debesu Dievs, lai mēs viens priekš otru būtu kā pravieši, kas runā labas lietas otra dzīvē. Lai mēs viens otru draudzē būtu kā pravieši, kas runā labas lietas. Svētais Gars, pieskaries, es tevi lūdzu, Jēzus Kristus vārdā. Visa slava tev, kungs, pagodinies savā tautā. Halleluja, paldies tev, kungs. Varenais ķēniņ, halleluja, ka mēs varam nākt tavā priekšā, kungs, šobrīd tād, kād mēs esam, kungs, dzīvais Dievs. Tu redz mūsu sirds, tu redz, kungs, dzīvais Dievs. O, kungs, varenais dzīvais Dievs, ko tu esi devis draudzēji, ko tu esi devis katram ikvienam, kungs, mans dzīvais Dievs. Bet cik daudz reiz, kungs, mēs apzināt vai pat neapzināt iedodam vietu vēlnam. O, kungs, dzīvais Dievs, tādēļ, kungs, mēs šodien esam šeit, kungs, debes Tēvs, ka tu nāc, kungs, un atver mums acis, ka tu atver mums acis redzēt un saprast, mans kungs, mans dzīvais Dievs, ka mēs daudzreiz esam tiesājuši, cik daudzreiz mēs esam notiesājuši, o, mans kungs, mans dzīvais Dievs, bet cik daudz mēs esam lūguši un iestājušies, cik daudz mēs esam lūguši un iestājušies, kungs, jo vēlns grib sašķelt, vēlns grib izārdīt, bet mums tu esi devis spēku, lai mēs vienot, lai mēs iestātos plaisā, jo tu meklē vīrs un sievs, kas iestājās plaisā, kur vēlns ir tavojas iešķelties iekšā, mīļais Tēvs, mēs lūdzam, kungs, tavā žēlastībā Dievs, o, apžēlojies, kungs, ja mēs esam ņēmuši kā dalību, kungs, tumsas darbos, Dievs, jo tu esi mūs izredzējis, tu esi mūs darījis par gaismas bērniem, mēs piedaram gaismai, un mums nav nekāda daļa ar tums, man dzīvais Dievs, tādēļ, kungs, mēs šodien, kungs, apstājamies tavā priekšā un saucam, kungs, mēs nošķiramies no jebkāds tums, kungs, dzīvais Dievs, un atsakamies no jebkādiem tums darbiem, ko mēs neapzināt savu muļķības dēļ esam darījuši, kungs, dzīvais Dievs. Jēzus vārdā, kungs, šīsti un mazgā savus bērnus, šīsti un mazgā draudzi, kungs, Jēzus Kristus vārdā, jo tu esi izredzējis, nosauc draudzi par eklēsija, kas ir izaicināt ārā no pasaules, lai mēs būtu viens vesels ar tevi, kungs, ar tevi, kungs, lai nebūtu sašķelt, kungs. O, Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, mēs pazemojamies tavā priekšā un saucam uz tevi, Dievs. O, kam ir spēks, kam ir vara, kam ir žēlastība. O, Jēzu, apšķelt,
apžēlojies, apžēlojies par draudzi, apžēlojies, kungs, Jēzus vārdā, kungs, un Tevs, mēs lūdzam, kungs, Tavu klātbūtni, Tavu dziedinošo spēku, kungs, kas dziedina visu sašķeltās brūtas, kungs, kur ir aizšķelt, kur ir sašķelt, kur ir, o, kungs, dzīvais Dievs, ievainot, kungs, tāpēc, ka mūsu nepareizās rīcības dēļ, kungs, o, Jēzus Kristus vārdā, kungs, o, mans dzīvais Dievs, Tu visu spēj vērst par labu, Tu visu spēj izmainīt, kungs, o, kungs, un sāc ar mums, sāc ar mums, sāc ar mums, Dievs, šodien, kungs, o, sakausēs, satriec, kungs, mūsu sirdis tā, ka mēs esam, kungs, Tev derīgi, kungs, o, Jēzus Kristus vārdā, Tevs, o, paldies Tev, kungs, o, paldies Tev, kungs, halleluja, kungs, es Tev pateicos, kungs, ka tie šķēršļi, tie tās slūžas, ko velns ir sacēlis, halleluja, es sasprāguši tik tālu, ka viņš vairs nespēja, to nosargāt, un šīs slūžas, šis aizsprosts drīz sabruks, un mēs par to pateicamies, Dievs, halleluja, ka mūsu lūkšanām ir spēks, o, Jēzus Kristus vārdā, halleluja, un mēs pateicamies par to, un slavējam Tevi, Dievs, ka Tu esi ar mums, Tu esi ar tiem, kungs, kas paši pazemojās, kungs, paldies Tev, Tevs, visu godu dodot Tev, mēs slavējam Tevi, Jēzus vārdā, halleluja. Halleluja, Dievs, paldies Tev, Tevs, paldies Tev, Tevs, par šo brīnišķīgo brīdi, Tevs, ka mēs varam būt Tavā priekšā, kungs. Tavā priekšā, Tēvs, un lūk, piedošanu, Tēvs, par lietām, ko esam darījuši nepareizi, Tēvs. Mēs nožēlojam, kungs, Tēvs, kad esam kavējuši Tavai darbībai, Tēvs, vai neesam ticējuši Tavai darbībai, kungs, neesam ticējuši Tava svētā gara darbībai, Tēvs, ka esam to nolīguši, Tēvs, ka neesam ticējuši, Tēvs, neesam ticējuši Tava gara izpausmēm, Tēvs, Tavām dāvanām, Tēvs, ka esam kavējuši Tev darboties, Tēvs. Paldies Tev, kungs, ka Tu mums mīli, Dievs, un ka Tu nenosot, Tēvs, bet mums ir žēl, kungs, mēs negribam vairs tā, Tēvs, iedot, Tēvs, ka esam pagājuši garām cilvēkiem, kungs, kuri Tevi nepazīst, Tēvs, ka esam par maz liecinājuši par Taviem dienumiem, par Taviem darbiem, Tēvs, ka mēs nevaram ar, neesam ticējuši, kungs, Tev, kungs, un neesam parādījuši ticību darbībā, Tēvs, Tevi kā stipru un spēcīgu Dievu, kungs, paldies Tev, Tēvs, ka šodien Tu varam darīt, Tēvs, ka varam apliecināt Tevi kā stipru, spēcīgu, varenu, visu varošu Dievu, kungs, halleluja, Tēvs, palīdz mums liecināt par Tiem vareniem darbiem, Tēvs, un piedod, kungs, Tēvs, ka esam par maz to darījuši, Tēvs, ka mums apkārt ir cilvēki, kas Tevi nepazīst, Tēvs, un neesam viņam stāstījuši, kungs, ka esam gājuši savās vietās, Tēvs, pagājuši garām cilvēkiem, kungs, neliecinot par Tevi, Tēvs, ka mūsu zemē ir daudzas vietas, kungs, kur cilvēki neko nezina par Tevi, Dievs, mēs Tev lūdzam piedošanu, Tēvs, lūdzam piedošanu, kungs, dari mūsu stiprus, Tēvs, dari mūsu stiprus, kungs, spēcīgus, Tēvs, pasludināt Tavu vārdu, ne vārdos, bet spēkā, Tēvs, Tavā spēkā, kungs, Tavā vārdā, Jēzus Kristus vārdā, amen. Dievs, Tev pateicos par mūsu zemi, par mūsu valsts Latviju. Paldies Tev, Dievs, ka mēs varam dzīvot savā zemē, savā Latvijā. Paldies Tev, Debes Tēvs. Palīdz mums dzīvot pareizi, kungs Dievs. Panest viens otru vājības, piedot viens otram. Gan savstarpēji starp latviešiem, gan starp tautām. Dievs, lai mēs nevienu nenonicinātu, lai mēs ne par vienu nezaimotu, nesmietos. Pat tiešām, Dievs, lai mēs cienītu un vērtētu katru šo zemes iedzīvotā. Dievs, svētī katru cilvēku, kas dzīvo šī zemē. Palīdz mums piepildīties ar Tavu mīlestību, lai mēs mīlestībā varētu apklāt viens otru vājības, kungs Dievs, viens otru nepilnības. Lai mēs tiešām, ja mēs redzam, ka brālis grēko, lai mēs gribētu lūgt Dievu par nepareizām lietām un nevis dusmotos. Kungs, palīdz Dievs mums pareizi uzvesties visās situācijās. Palīdz Dievs līdzināties Tev. Tu esi aizlūdzis par mums, savu Tēvu priekšā.
Dievs, palīdz arī mums būt staigāt mīlestībā un lūgt vienam par otru, redzot šīs nepilnības, šīs nepareizās lietas. Palīdz, Dievs, lai mēs mīlestībā apklājam, lai mēs aizlūdzam, Dievs. Dievs, svētību visu tautas Latvijā, svētību spestītā, pat tiešām, lai izlīdzināšanās notiek, lai notiek piedošana, Dievs, lai viss šīs dziļās apvainošanās un aizvainošanās, šīs dziļās rūgtās saknes, kas ir mūsos, un mēs par viņām tā kā negribam runāt, un it kā viņas nav, bet Dievs palīdz viņas izraut, lai viņas pat tiešām nebūtu. Lai mēs, tā kā bija rakstīts, kur divi un trīs vienā prātā, Dievs, lai mēs varētu būt vienā prātā, lai mēs atcerētos, ka mēs esam brāļi, lai kašs ienaids un visā cits lietas aiziet no mūsu vidus. Bez Tevs mēs to nevaram, Dievs. Mums ir vajadzīgi Tavu palīdzību. Dievs, palīdz mums to izdarīt tā. Es Tev lūdzu. Jēzus Kristus vārdu. Amen. Tavs, mīlošais Kungs, mīlošais Dievs, mēs esam šajā vietā, jo mēs gribam, kungs, ar Tevi satikties. Mēs gribam ar baudīt Tavu klātbūt. Mēs gribam ar tīrām sirdīm stāvēt Tavā priekšā un raudzīties uz Tavu tronu, raudzīties uz Tavu vaigtu, saņemt no Tevs, dzirdēt Tavu balsi, sekot Tev un būt tiešām svētīta tauta. Svētīta tauta, svētīta Dieva bērna, kā spīdekļi. Šajā sabojātajā paudzē, kungs, mēs lūdzam. Mūsu vēlams, mūsu griba ir darīt labu, kungs. Bet stāv rakstīts, pat Pāvils sacīja, labo, ko gribu, to nedaru. Ko negrib, to daru, kungs. Bez Tevis mēs nespējam darīt nekādas labas lietas. Bet, kungs, Tu savā žēlastībā dod gan gribu, gan veiks. Pēc savu labā prāta tiem, kas to lūdz. Kungs, mūsu lūkšana Tavā priekšā ir piedod mums. Kad mēs esam bijuši nevērīgi pret Taviem svētojiem, kad mēs esam palaiduši kaut kādas lietas vienkārši tā pa virsu, un mēs gaidām, kungs, Tavu svētību, bet mēs nesaņemam to, jo mēs neesam to nesuši Tavā priekšā kā grēku. Kungs, lūdzu, piedod mums, šķīstī mūsu sirds, kungs, no visām lietām, kas ir bijuši Tev nepatīkams, Tēvs, lai mēs atgriežamies pie Tām tīrības, skaidrības Tavā priekšā, kungs, savās sirdīs, lai ir stiprais pamats, uz ko Tu var savu svētību izliet. Kungs, mēs Tev lūdzam, šķīstī mūsu savās asinīs. Tu izlēji savus asinis par mūsu vājībām, par mūsu grēkiem, par mūsu nepilnībām. Mēs lūdzam, kungs, nomazgā mūs. Tādēļ Tu miri pie krusta, tādēļ Tu izlēji savus asinis, lai šķīstītu mūs par savu saimes ļaudīm, par tīriem, šķīstiem baltiem. Kungs, mēs gaidām uz Tevi, mēs lūdzam, piedod mūsu pārkāpumus un nomazgā mūsu Jēzus vārdā, lai mēs varam darīt, kungs, Tavus darbus ar šķīstām sirdīm, lai mēs varam būt vienprātībā, vienotībā, skaidrībā Tavā priekšā, kungs, lai mēs varam gaidīt uz atmodu šai zemē, kungs, ka vispirms, ka mēs esam šķīstīti, un kad nāk šī šķīstība caur mums uz katru cilvēku, ka mēs varam pasludināt Tavu patiesību. Kungs, nespēks mums ir tāpēc, ka mēs jūtam, ka mēs neesam vispareiz darījuši, ka mēs neesam bijuši pilnīgi Tavā priekšā, kungs, bet Tu dari savus bērnus pilnīgus, tīrus, šķīstus. Kungs, pagodinies savu bērnu vidū, kas uz Tevis sauc. Šobrīd, kungs, piedod un nomazgā Jēzus vārdā, kungs, un pacel mūsu jaunā spēkā, pacel mūsu jaunā spēkā, pacel mūsu jaunā spēkā, Jēzus vārdā, dod mums, kungs, stipro pamatu, klinti, kas nešķopas, kas negrozās, kas ir pastāvīgi, kas pastāvies mūžīgi mūžos, zudīs visas lietas, bet Tavs vārds nekad nezudīs, kungs, Tev lai gods, Tev lai slava savu bērnu vidū, Jēzus vārdā, Jēzus vārdā, Jēzus vārdā, kungs. Un nekāds vēlns, nekāds ienaidnieks, lai nevar nevienu atšķirt un nevienu nodalīt nost. Kungs, mēs pateicamies par šos iesākumu.
Mēs pateicamies par taviem bērniem, kas meklē vienotību, vienprātību. Kungs, tāpēc tu savu dēlu paaugstināji un devi viņam vārdu pār visiem vārdiem, jo viņš pazemojās. Pazemojās kā kalps. Kungs, dod mums skatīties, kā Jēzus dzīvoja. Dod mums izjust to, dod mums sekot viņam un būt viņa līdzībā Jēzus vārdā. Halleluja! Amen! Mūsu debes Tēvs, mēs sanākam Tavā vārdā. Mēs Tev pateicamies, ka Tu katru reizi esi uzticams un taisnis. Mēs droši varam nākt pie Tevis, caur Tava dēla asinīm, saņemt apžēlošanu, saņemt palīdzību. Un Tu vienmēr piedod. Tu vienmēr mūs mazgā. Tu vienmēr apklāji, Tu vienmēr dziedini. Tu vienmēr paliec uzticams savā mīlestībā, savā laipnībā. Un mēs Tev Jēzus vārdā lūdzam. Mums ir vajadzīga gudrība. Mums vajadzīgs Tevi saprast pareizi. Mums vajadzīgs saprast, kas mēs esam, kas mums dots. Un mums vajadzīgs ir katram ikvienam saprast, kas mums būs jādara. Kas mums ir jādara. Ko Tu vēlies, lai mēs daram? Jēzus Kristus vārdā, atver mūsu sirdis. Svētais Gars, mēs lūdzam Tevi atnāc runā vēlreiz un vēlreiz. Dzirdēt Tevi, tā ir gudrība. Dzirdēt Tevi, tā ir patiesības atzīšana. Dzirdēt Tevi. Tas ir padoms īstais. Pareizi saprast Tevi. Tas ir dzert dzīvo ūdeni. Pareizi saprast Tevi. Tas ir piepildīt Tavu prātu. Palīdz Tavs Jēzus Kristus vārdā. Glombras, glābras, sēdē, frambo, horkeber, kestum, glofeši. Piedod katru reizi, kad mēs neesam pareizi sapratuši, izpratuši un esam sātini apmānīti, esam dzirdējuši un paklausījuši vairāk melu balsi, nepatiesības balsi. Palīdz mums atšķirt patiesību no melija. Šķīsti mūsu ausis, Jēzus Kristus vārdā, atver mūsu ausis, lai mēs dzirdam Tevi. Atver mūsu garā acis, lai mēs raugamies Tevi. Atver mūsu sirdis, lai mēs saprotam Tevi beidzot. Tādu kāds Tu esi. Jēzus Kristus vārdā. Lopras, prančki, čelama, haskatā. Un nekas, lai nespēja mūs novērst, nost no patiesības Tavas. Dari mūs stiprus tajā. Jēzus Kristus vārdā. Paldies Tev, visu varenais Dievs, svētais Tēvs. Es Tev pateicos, Kungs. Es Tev pateicos, Jēzu, par šiem atpirktajiem, kas ir atpirkt ne ar iznīcīgo zeltu vai sudravu, bet ar Tavam svētiem dārgajam asinim, Kungs. Halleluja, ka viņu vārdi rakstīti debesī, saka Dievs. Paldies Tev par to, Tēvs, ka katrik viena sirds meklē Tevi, Jēzu. Kad Tu teici, tuvojieties man, tad es tuvošos jums. Halleluja. Mēs tuvojamies tagad Tēvs Jēzus Kristus vārdā, Kungs. Un noliekam sevi uz altāri, Kungs. Tev. Halleluja. Pieņem šo pateicību. Pieņem šo pateicības upuri, Kungs. Halleluja, mēs gribam nodoties Tev. Halleluja, ka mēs esam lietojami no Tevis svētais Gars. Halleluja, gods un slāva, gods un pateicība, Jēzu, ka Tu atnāci un parādīji mums piemēru, Kungs. Tu paņēmi to priekšautu, mazgāji mācekļiem kājas un tā Tu iemācīji mums pazemību, Kungs. Un Tu teici, ka arī katrs koks pazinas pēc augļiem, palīdzi, lai šie augļi ēdami, Kungs, lai pasauli redz, Kungs, ka mēs mīlam viens otru. Un no mīlestības pazīst mums, ka esam Tavi, Jēzu. Halleluja. Tā nu paliek ticība, cerība un mīlestība. Un lielākā no tām ir mīlestība. Tu esi mīlestība, Tēvs. Paldies Tev par šo apgapes mīlestību. Gods slavā
un mūži, ka Tev pateicībā Tevs, Dēls un Svētais Gars. Amen! Svētais Gars, Tu, kas mums esi dots, izmaini mūsu iekšienu.
lai patiešām mēs bītos runāt par otru, lai patiešām mums būtu bailes aprunāt otru, iztiesāt otru, lai tu varētu dzīvot mūsos, lai šis derības šķirsts būtu mūsos, ak Dievs. Ak Dievs, es Tev lūdzu, Jēzus vārdā, palīdz mums piepildīt šos darbus, šos ticības darbus, kas priecē Tavu sirdi. Kaut kas, lai mēs Tevi iepriecinātu. Kaut kas, mēs Tev, mēs Dievs, mēs Tev pateicamies. Halleluja. Zinot, mēs, kad gatavāmies šim pasākumam, mēs, kad bijām visi kopā, kad mēs runājam par šīm lietām, pēc tam mēs sākām runāt par to, kā mēs slavēsim. Mēs ļoti skaisti runājam no sākuma par tas jādzīstis. Mēs runājam par to, ka kopā viss jādara, tas ir labi, ka kopā, kad starp draudzēm vajadzētu tos nepareizos mūrus nojaukt, ja? Vajadzētu sardzē stāvēt par Kristus, Kristus mūriem stāvēt, uz tiem mūriem, kas sargā Kristus darbu. Un tad mēs sākām par slavēšanu. Mani slavētāji, nu, teiks, kā ir, vai mēs tikai pateikt, man tas ir uz sirds pateikt. Un tad, tā kā, zin, kā, nu, atkal, ka slavēsim vienu draudz, otru draudz, trešā, nu, kaut kā tā, ja? Bet beigās mēs nolēmām, ka, nē, mēs rādīsim priekšdzību. Un tāpēc jūs redzat, šodien slavētāji visi ir apvienojušies, redzat, ja? Tie, ko mēs Ventspilī varējam sadabūt kopā, nu, tie, kas gribēja. Ja? Un es teicu, ka tas ir pirmais solis, un tagad ir otrais solis mums. Un es gribētu teikt, ka varbūt mēs varētu tādu katrs, pirms mēs ņemsim vakarēdienu. Pie kādam cilvēkam no svešas draudzes, ko tu nepazīsti. Pie kādam pasaka, es tev mīlu, Jēzu Kristu. Varbūt tu viņu tāpat nemīli, bet pasaka, Jēzu Kristu, es tev mīlu. Es tev cenšos mīlēt. Es gribu tev mīlēt. Ja? Un lai tie mūri brūk reāli, nevis tā, ka mēs tik kaut kur tā, un mums jau iekšana jau kaut kas tur ne tā, un kaut kas šitas jau, un netiesāsim nevienu, un svētais gars izlīs. Viņš izlīs, viņš vienkārši sāks izlīt. Es palūk, tur būs vakarēdien paņemt puišiem, jā? Ja? Varbūt mācītie paņemt, tur ir sagatavots, kurš grib tagad tur palīdzēt? Aivar, tev bija, varbūt tur paņem vēl kādu, nu? Nē, nu, paņem Aivars un Valcīgs, un paņem, tur. Nu, vienalga, varbūt vēl kas, jā. Sagatavojam savu sirdi patreiz šim vakarēdienam. Lai šie mūri brūk. Lai šie mūri brūk. Lai šie mūri brūk. Lai šie mūri reāli brūk. Amēn, es nepazīstu. Es īpaši nepazīstu, bet mīlu. Amēn, amēn, amēn. Amēn, amēn. Lai Dievs piedod katru domu kaut kādu. Mēs esam daudz ko darījuši. Mums vienkārši šo, kur jāatzīstas, tajā ir. Jo svētais gars mūsu dzīvēs daudz ko nevar izdarīt. Tikai muļķīgu runu dēļ. Mums ir dots laiks izdarīt šīs lietas. Paldies Dievam. Ja tu esi savu sirdi sagatavojis, ja tūlīt varēsi paņemt vakarēdienu. Es domāju, ka mēs darīsim tā. Slavētē, bet arī var atnākt, ja jau. Tāds šurum burums, ja? Kā pie aitām? Sākat slavēt, tad būs idēlāk. Slavētē arī kampjās, un tad viss tāds paliek klusis, ja? Bet tas ir labi. Tas ir labi. Rekvijams ir pagājis, sākam jaundzīvi. Nākat tagad, kas ir savu sirdi sagatavojis, un kas ir Dieva bērns, kas drīkst pieskarties Kristus miesai, to arī darat. Kto prigatavoja savu sirdi? Halleluja, Tēvs, Atiec. Mēs pateicamies, un mēs zemojamies Tavā priekšā. Mī blagadarīmī, mī... Un es šodien apliecinu, poklaņājumsi, mī... Ka mēs kā draudz esam viena miesa. Pravotglašājumu, šo mī, kā cerkev atnovi tīlā. Visi ticīgie kurzemē.
Все верующие в Курземе. Un Tēvs, es nāku Tavā priekšā. Un lūdzu, lai Tu svētī katru draudzi. Lai Tu svētī luterāņus, baptistus, katoļus, pareizticīgos, harizmātiskās vasaras svētku draudzes, visas draudzes, Tēvs. Es lūdzu, lai atverās debesis un izlies svētā garu uguns par dzīviem un nedzīviem rituāliem. Tavs, lai nāk Tavs spēks par Latviju. Tavs spēks par Tavu draudzi. Un mēs šodien ticību apliecinām pretī visam Ēles varām, ka mēs esam viena miesa Jēzu Kristu. Dieva bērni, Dieva tauta Jēzus Kristus vārdā. Un mēs izārdam visu, kas ir ticīgo starpā, nepareizi. Ar šo vakarēdienu spēku mēs pasūtinām, ka tiek izārdīta Ēles vara, Ēles spēks, un ka nāk svētais gars par draudzi Jēzus vārdā. O, debes Tēvs, mēs pateicamies Tev. Halleluja! Debes Tēvs, mēs tāpat ar šeit ne tikai par sevi, kas mēs šeit stāvam. Mēs esam par tiem arī, kas nav atbraukuši, pamatot un nepamatot iemeslu dēļ, kas šeit nav vēl piedalījušies. Katrs ik viens, kas Tev tic, kas Tev ir Tavs bērns, kas ir piecimis no augšienes. Mēs lūdzam Tev tās apžēlojas un Tava piedošana, un lai šis Tavs pieskāriens, pateicoties Jēzu Tavām asinīm, ir tas, kas noklājās un pārklājas par viņiem. Tava klātbūtne, caur Tavām asinīm, mēs iestājamies un piesaucam Jēzu Tavas asinis par katru ik vienu Tavu bērnu. Lai Tavas asinis vieno, lai Tavas asinis vieno šīnī pasaulē sadrumstalotajā. Lai nepāršķiļās pušu katra ik viena ne no Tevis noliktā siena. Lai katrs ik viens ceļš, kas ir aizgājis projām, lai atgriežas un pavēršas atpakaļ. Pateicoties Jēzu Tavām asunīm, tikai vienas asunis, Tavā viena miesa. Tavā vienā miesa un Tavās vienās asunīs mēs esam glābti. Mēs esam vienoti. Tikai Tevī, Jēzu. Tikai Jēzu Tavās svātajās asinīs. Mēs esam apžēloti, šķīstīti un svētīti par svētu priesteru un ķēniņu saimi. Katrs ik viens Tavs bērns, Jēzus Kristus vārdā. Lai ceļās Tava tauta, lai savienojas kopā. Katrā vietā, kad svētdienā piesaugs Tavu vārdu. Šodien mēs tās iestājamies par visiem, par katru ik vienu. Par katru ik vienu, kas piesaucis Tevi, Jēzu, kā glābēja savu pestītāju. Katru ik vienu, kas apliecināja savu ticību, Jēzus Kristus vārdā, mēs Tevi lūdzam, un mēs Jēzu tiešām piesaucam Tavā asinīs par tiem, kurus Tu sūtīs vēl šeit, par zemi šo, Kungs, Tu nomiri par visiem, Tu samaksāji par visiem, lai ik viens, kas var nākt pie Tevis, var saņemt šo apžēlošanu un palīdzību, var padoties Tev, Jēzus Kristus vārdā, Kungs atver viņiem sirds, Tu nomiri un izlēj asinis par visiem, par visiem cilvēkiem, par katru ik vienu grēcinieku. Tu gribi, lai visi būtu glābti. Tu gribi, lai katrs ik viens būtu glābts. Tēvs, mēs lūdzam un iestājamies šodien. Mēs pieņemsim šo vakarēdienu, iestājoties par zemi, iestājoties par Kurzemes, katru ik vienu arī neglābto. Tavas asinis arī par viņiem. Jēzus Kristus vārdā, atver viņu sirdis, lai viņi var pieņemt Tavu glābšanu, lai viņi var pieņemt un noticēt Tev un uzticēt savas sirdis Tev. Jēzu, pateicoties Tavām asinīm, slava Tev, slava Tev, slava Tev, Kungs Jēzu. Tu par katru ik vienu nomeri, mīlot šo zemi, mīlot pasauli, mīlot katru ik vienu dvēseli. Tev vienam slava, Tev vienam gods. Tagad lūdzu varētu to smuki nākt pa vienu malu. Paņemam aizīt, paņemam šo te Kristus asins. Un ejam savā vietā, pēc tam visi kopā baudīsim reizē, labi? Nākat aiz manis, kas grib nākat aiz manis?